Nakts, jā. Tā dalās, kā liekas, vakarnaktī un rītnaktī. Pirmā romantiska nogurusi, dažkārt draudīga pat. Jebkurā gadījumā vakarnakts šķiet ciestoša. Otrā rītnakts ir pavisam citāda. Tā izaug it kā no klusuma, no miera. Un var arī ļoti pēkšņi ar modinātāju pulksteņa ložmetēju iemet tevi steigā, iepludina steigas traumē, kas ielās strauji aug, pārvēršoties diezgan jūtamā nervozumā. Jau bērnībā es dzirdēju, ka ļaudis dalot cīruļos, jeb rītiniekos un pūcēs, jeb vakarniekos. Mani vecāki pilnīgi noteikti bija cīruļi, cēlās ļoti agri, kas man pavisam negāja pie dūšas, jo pilnīgi noteikti, es domāju, bija pieskaitāms pūcīšu tradīcijām. Rītus es cēlu pavisam smagi. Un tomēr ar gadiem dzīve mani, tā teikt, lieca uz rītiem. Smagi ceļams tomēr izrādās vilinošs, jā, noslēpumaini vilinošs. Skaidrs kā gar rīti jau gadījās skolas gados pats pa sevi, kā ikdiena gandrīz vai. Un visvairāk starp citu vasaras brīvlaikos, jeb suņa dienās, kad vairākus gadus pēc kārtas man iznāca strādāt tēva grāmatu tipogrāfijā. Un vienalga vai ejot no manas hospitāļa ielas cauri lielajiem kapiem agri no rīta ap pussešiem, tolaik kapi vēl nebija sapostīti. Tā bija tāda iespaidīga nekropole. Vai arī braucot no manu Sibīrijas atbraukušo radu Berģu ciemu, viņa gala tur vēl aiz Brīvdabas muzeja. Atceros ejot gar veco ezeru, gar Rīgas dižāko ozolu, Kaltiņu ozolu, uz pirmā autobusa galapunkta apli, kur pirmais autobuss atgāja tieši 5:50. Citādi nevarēja paspēt būt laikā tipogrāfijā. Jā, nu, tolaik, 60. agrīnējos 70. Es daudz nedomāju par šoferi, kurš droši vien bija cēlies vairākas stundas agrāk. Bet dzīve vēlāk man to atgādināja. Agrās nakts putniem ir pavisam citāds dzīves ritms. Un vēl es to iepazinu arī pēc milēnijuma, tam sekojošajā gada sezonā, Zaķisalas televīzijas rītu sezonā. Pāris stundu tiešais, jeb kā profesionāļi saka, dzīvais ēters sākās 6:00 un dažkārt gāja pat līdz 8:30. Nu jā, tā nebija mana programma. To bija sagatavojuši citi, un es biju tāds kā viesstrādnieks, gastarbaiters. Un agrā celšanās ierašanās Zaķisalas turnī prasīja no manis būt laikā, apskatīt avīzes un būt nogrimētam, kā saka, gatavam startam. Pats lielākais brīnums nonākot studijā, apakšā, kamera priekšā, gaismās, bija miers. Vienkārši neticams iekšējs miers. Man jau tolaik bija vismaz 40 gadu. Varbūt pat vairāk rādio un televīzijas dzīvo un nedzīvo studiju pieredzes, un es itin labi zināju, kas ir studijas lampu drudzes. Turklāt, runa ir par man zināmām lietām, par programmām, ko es pats biju taisījis, tekstiem, ko pats biju rakstījis. Un tomēr šis gastarbaitara miers, neticamais iekšējais miers. Vēl pusminūte, 20 sekundes, pirms tā saucamā gaisā on air, sarkanās gaismas, bet tu mierīgi spraud mikrofonu pie treku. 5 sekundes, velc vēl žaketi mugurā, kārto šlipsi, miers, miers. Varbūt kāds nebūs atnācis, varbūt kaut kas neslēgsies, varbūt kaut kas vēl varbūt. Dzīvais ēters vienmēr ir dzīvais, un tomēr miers. Un vēlāk kāds mans paziņa, Latvijā pazīstams ārsts,
kad es viņam to stāstīju, pasmaidījis man teica, un ko tu brīnies? Tavs ķermenis vēl guļ? Kā jau pūcēm? Jā. Bet tolaik, paskatīsimies tolaik. 2001. Gada pirmā darba diena. Pirmdiena, 2. Janvārs. Tas izskatījās luktā. Esiet mīļi, mīļi, sveicināti, mīši, mīši, labrīt visā Latvijā visiem un ikvienam, ar kur šobrīd es varu sasveicināties. Un tā 2001. Gada pirmā darba diena un otrais datums. Jāteic, ka jaunais darba gads, jaunā gadu simtgada, jaunā darba tūkstošgada, tas viss ir šodien. Cerams, ka tā būs laba, ka tā nesīs pārmaiņas un kā alleži mēs ceram, ka jaunais gads būs daudz labāks par aizvadīto, lai nu tā būtu. Kā būs katram no mums, to rādīs laiks, bet ir pilnīgi skaidrs, ka rīta programmā pirmajā Latvijas televīzijas nacionālajā kanālā ir nesusi kaut kādas pārmaiņas. Katrā ziņā programma ir pastiepusies maķenīt garāka un arī vietas šur un tur mainījušās. Tie, kas vēlas zināt, kas jauns avīzēs, tiem nāksies paciesties krietni, horoskopu interesentiem varbūt maķinīt mazāk un tomēr nāksies paciesties. Ja nu kas ir palicis nemainīgs, tad, protams, tā ir Agita un ziņas. Mīļ, mīļ, sveicien šajā rītā jums arī no manis. Kad esam saņēmuši tik ļoti daudz laba vēlējumi, man atliek vien jums vēlēt, nu pēc iespējas veiksmīgāk atkal iekļauties atpakaļ darba ritējumā. Un tātad šajās ziņās par to, kā dzīve atsāk savu ierasto ritmu, jāteic, ka nekas īpaši jau nu nav mainījies. Ārlietu ministrs Induls Bērziņš šodien kā Eiropas padomes prezidējošais valsts pārstāvis dosies uz vairākām Kaukāza valstīm, lai runātu par cilvēktiesību ievērošanu un citiem jautājumiem. No šodienas līdz rītdienai ministram plānot vizīti Azerbaidžānā, bet no 4. Līdz 5. Janvārim Armēnijā. Pa ceļām viņš paredzējis iegriezties arī Gruzijā. Azerbaidžānā un Armēnijā galvenais saruna temats būs to iesaistīšana Eiropas padomē, par ko 17. Janvārī lems Eiropas padomes pastāvīgo pārstāvi sanāksme, bet galīgais lēmums varētu tikt pieņemts parlamentārās asamblejas laikā 25. Jūnijā. Nākamais brauciens Eiropas padomes prezidentūras ietverots plānots 18. Janvārī un uz Maskavu, kur Bērziņa pamat uzdevums būs vākt informāciju par notikumiem Čečenijā, jo parlamentārajai asamblejai būs jāpieņem lēmums par to, vai atjaunot Krievijas balss tiesības organizācijā. Krievijā ministram paredzēts tikšanās ar šīs valsts oficiālajiem pārstāvjiem un risinot ar Eiropas padomu saistītos jautājumus, ministrs vēlas ar amatpersonām apspriest arī Latvijas un Krievijas attiecības. Politikas speciālisti uzskata, ka jaunais gads Latvijas ārpolitikā būs smags darbs sarunās ar Eiropas Savienības un NATO, un īpašas izmaiņas nav gaidāms arī attiecībās ar Krieviju. Latvijas ārpolitikas institūta vadītājs Acis Lejiņš prognozēja, ka izmaiņas šajā gadā virzībā uz Eiropas Savienību nav gaidāms, bet norādīja, ka būtu pēc iespējas labāk jāizmanto Zviedrijas prezidentūras laiks. Jo Zviedrija vakar pārņēma no Francijas Eiropas Savienības prezidentūru. Šī ir pirmā reize, kad Zviedrijas uzņems 15 valstu bloka vadību kopš 1995. Gada, kad tā kļuva par Eiropas Savienības dalību valsti. Zviedrijas premjerministrs Gerans Persons paziņoja, ka viņa valsts galvenā prioritāte Eiropas Savienības prezidentūras laikā būs panākt progresu sarunās ar Eiropas Savienības kandidātu valstīm. Savienības paplašināšana bija svarīgs mērķis arī Francijas prezidentūras laikā, kas beidzās svētdien pusnaktī. Latvijas valdība šodien skatīs noteikumus, kas nosaka valsts pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības standartu. Pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības programmas tiek īstenotas augstākās izglītības iestādē, un to mērķis ir sagatavot izglītojamo darbībai noteiktā profesijā, veicināt zināšanu un prasmju apguvi, radīt motivāciju tālāk izglītībai. Šodien ministru kabinets uzklausīs ekonomikas ministra Aigara Kaldīša sagatavoto informāciju par pārēju uz vasaras laiku. 2000. Gada 7. Novembrī Latvijas ministru kabinets nolēma aicināt pārējās Baltijas valstis pāriet uz vasaras laiku, bet par to, vai pāreja varētu notikt no nākamā gada vai 2002. Gada, ir jālemj Baltijas ministru padomei.
Lietuvas speciālisti, kas septembrī ieradās Latvijā, lai palīdzētu atjaunot Rīgas pili un nostiprināt tās pamatus, savus padomus varētu sniegt šā gada sākumā. Lietuvieši pils atjaunošanas darbos piedalījās jau 1994. Gadā, tādēļ arī šoreiz izmantota viņu pieredze. Visus nepieciešamos būvdarbus veiks vietējie speciālisti, bet lietuvieši varētu piedalīties tikai pamatu nostiprināšanas darbos. Šā gada 11 mēnešos, tātad pagājušā gada 11 mēnešos, dzimstība Latvijā palielinājusies par 5%, bet mirstības arī kus par 2%. Un šis ir otrais gads pēc kārtas pēdējo 10 gadu laikā, kad nepārtraukto dzimstības kritumu nomainījis tās pieaugums. Pagājušā gada 11 mēnešos Latvijā piedzimusi 18,600 bērni, kas ir par aptuveni 800 jaundzimušiem vairāk nekā 11 mēnešos iepriekšējā gadā. Bet no 1. Janvāra Vecrīgā pilnībā pāriet uz automatizētu iebraukšanas un izbraukšanas sistēmu un pārtraukts skaidras naudas norēķins par pārvietošanas Vecrīgas teritorijā. Turpmāk Vecrīgā varēs iebraukt ar īpašām vietkartēm, kas jāiegādājas vietkaršu izplatīšanas punktos. Izraels pilsētā Netanjā ziemeļos no Tel Avivas. Vakar vakarā notika bumbas sprādziens, kurā ievainoti vismaz 20 cilvēku, to skaitā viens ir nopietni cietis. Policija paziņoja, ka neviens vēl nav uzņēmies atbildību par sprādzienu, kur izraisīs apmēram 10 kg smags spridzeklis. Sprādziens noticis dažus metrus no autoostas. Izraels premjerministrs Ehuds Baraks vakar vakarā sasauca drošības kabineta sēdi Jeruzalemē, lai apspriestu Izraels reakciju uz sprādzienu. Izraels televīzija paziņoja, ka sēde beigusies pēc 2 stundām, nepieņemot nekādu operatīvu lēmumu. Bet Izraels armija vakar vakarā slēdz palestīniešu starptautisko lidostu Gazas sektorā pēc bombas sprādziena. Yasser Arafat starptautiskā lidosta Gazas sektorā ir vienīgā palestīniešiem pieejamā lidosta. Un palestīniešu līderis Yasser Arafat šodien Vašingtonā paredzējis tikties ar ASV prezidentu Billu Clintonu, lai noskaidrotu dažas detaļas Clintona priekšlikumos tuvo austrumu konfliktu mierīgai noregulēšanai. Ziņu par plānoto tikšanos atjaunot cerības uz mierīgu noregulējumu pēc jaunajiem vardarbības plūdiem jaungada dienā, kad Izraels kurorta pilsētā Netanjā bombu sprādzienos tika ievainoti cilvēki. Un vēl informācija par šodien gaidāmo laiku. Sinoptiķi sola, ka būs mākoņains vietām sniegs, uz ceļiem dažos maršrutos iespējams arī apledojums. Pūtīs dienvidaustrumu puses vējš ar ātrumu 4-9 metri sekundē. Gaisa temperatūra Latvijā robežos no 0 līdz mīnus 5 grādiem. Ventspilī Liepājā ap 0, Rēzekne Daugavpilī mīnus 3, mīnus 5, bet Rīgā apmēram mīnus 2, mīnus 3 grādi, bet laika tips otrais labvēlīgs. Līdzīgs tā. Tā
pienācis laiks ielūkoties, kas tad ir 2. Janvārs vēsturē. Jāsaka, ka vēsturē, protams, ir notikuši visai raibas un dažādas lietas. Ja paraugamies tā labi krietni atpakaļ, tad tāds vārds kā granāda. Nu, atminiet, kā to brīnišķīgi dziedāja Jose Carreras vai Luciano Pavarotti. Bet granāda beigās ir slavena Spānijas dienvidu pilsēta un saistās ar pēdējo bastionu, kurā turējās Mauri. Kazināms, kļūstot Spānijas karalistei tajā laikā pirms 500 gadu ļoti spēcīgai, Mauri tika padzīti ne tikai no Granādas, bet no visas Spānijas. Un tomēr 2. Janvārs ir Granādas diena, jo tieši tad krita pēdējais Mauru bataljons Granāda. Cilvēks ir tāds. Nepilns 100 gadus vēlāk, lielais krievu teizars vai pareizāk sakot cars, Ivans Bargais vai Jānis Briesmīgais, kā latviešu kadrēs saka, devās karagājienā, lai apspiestu brīvo neatkarīgo tirdzniecisko Novgorodu. Tā viņš šķiet, ka tas ir kaut kur dikti tālā pagātnē un faktiski jau 100 gadu ir pagājuši un būtu taisnība. Bet no otras puses, Novgoroda tai laikā bija tas brīvās tirdzniecības un brīvas sabiedrības iedīglis, uz kuru varbūt varēja veidot to Krieviju, par kuru joprojām Krievijā sapņo un par kuru man šķiet itin daudz runā, bet grūti saprast, cik daudz tic visā citā pasaulē. Jo Jāņa briesmīgā karagājiens diezgan briesmīgi turpinās 100 un 100 gadu, bet brīvā Novgoroda tika apspiesta. Raugoties tālāk vēsturē jau jaunākos gados pirms 200 un vēl mazliet 12 gadiem, tikai tāds mazs drusciņš ducītis, par 4. Savienoto valstu pavalstu vai štatu, kā latvieši saka, kļuva Džordžija. Džordžija ir dienvidu štats, no kuras nācis kādreizēja Savienoto valstu prezidents George Carters. Jāteic, ka šajā, piedošana James Carters, šķiet, ka neatcerēšos vārdu, James Carters. Un tā tur bāzējas Deltas aviokompānija, Coca-Colas firma un vēl vairāk vai mazāk, bet CNN. Tātad Džordžija ir kāda ievērojama vieta, kas saistās vēl ar grāmatu vējiem līdzi. Tik tālu par to, no kurienes nāk prezidents Carters, vārdā Džordžs, un par dažām citām lietām. Mazliet to gribētos parunāt par mūziku, bet tas būs saistīts jau ar mūsu konkursu jautājumu. Šobrīd ielūkosimies, kas tad galu galā mums tiek vēstīts no horoskopa puses. Šodien Auni ziedosiet laiku un spēku, lai atvieglotu citu cilvēku ciešanas. Izpriecas šodien gan nav ieteicamas. Vērši, nežēlojiet spēkus mājokļu labiekārtošanai. Radīsies iespēja atrisināt domstarpības ar kādu tuvinieku. Dvīņi, jūsu smaids abūrs jebkuru. Kāds nelabvēlis var tīšuprāt radīt kutelīgu situāciju, bet jūs ar paceltu galvu iesiet tik uz priekšu. Vēžiem būs vēlme pēc klusuma un miera, bet tomēr nav ieteicams pilnībā ieslīgt vientulībā. Risks naudas lietās nav ieteicams. Lauvas varbūt jutīsies vīlušās cilvēkā, kuram ir daudz palīdzējušas. Atturieties no mēģinājuma pāraudzināt savu otro pusīti. Jaunavām nevainīgs flirts var beigties nepatīkami, jo negribēsiet uzņemties atbildību. Būsiet gana skopas un izšķērdīgas. Draudzīgi noskaņot cilvēks var palīdzēt svariem tikt galā ar kādām neskaidrībām. Neļaujieties viegliprātīgas būtnes vilinājumiem. Skorpioni, atmetiet teoriju un ķerieties pie praktiska darba. Varbūt būsiet pārāk lepni, lai salīgtu mieru ar kādu draugu. Strēlniekiem pārmaiņas vairs nav aiz kalniem, esiet tām gatavi. Varat vinnēt naudu loterijā vai arī atgūt parādu. Mežāži, varbūt tieši šodien pārbrauksiet uz jaunu dzīves vietu. Partnerattiecībās neļaujieties pirmajam impulsam. Ūdens vīriem iepazīšanos ar mīļotā cilvēka vecākiem labāk atlikt uz citu reizi. Kontrolējiet savas emocijas. Zivis. Ierobežojiet vēlmi priecāties līdz spēku pagurumam. Neļaujiet savu rīcību iespaidot alkoholam. Un tā gadi iet, laiks skrien, bet cerības un prognozes mainās visai maz.
Runājot par to, ko vajadzētu ēst, arī tur dažādība ir svarīga, bet nevienmēr iespējama. Beigās jāsaka, ka jaungada svinībās vai jaungada gaidīšanā ēšanas pārmērības un varbūt arī ne tikai ēšanas nav nekas īpašs un neparasts. Un tādēļ tikpat neparasti nav arī vēlme pēc zināmas atslodzes. Un kas tad varētu būt tas piemērotākais svētku dzēriens? Atcerieties, ir tāda brīnišķīga grupa, dziedātāji un spēlētāji Līvi. Viņu skats liecina, ka dzērienu lietās viņi ir lieli speciālisti. Paklausīsimies. Nu, viņš ir kā vienmēr spraiks un atkal jāstrādā, un atkal nogurums un atkal ceļš zem kājām, tāds ir. Diemžēl. Vakar es varētu būt pagulēt vēl citdienu rēķinu. Tas varētu būt brokast vietā un pēc tam jau varētu būt pusdienas. Kāds varētu būt brokastis? Regulārs. Es pieņemu, ka regulārs. Kafija. Vispār patiesībā tās nav brokastis, bet nav pūkstens 12, kas tas ir. Pusdienas vai brokastis? Kā kuram? Nu, kafija pirmām kārtām, karstmaizītis. Viss kaut ko pildīs, teiksim, siera, des, garšvielas, kečups, majonēze, zaļu. Tagad ir reāli iespēja izdarīt piedzert ūdeni. Tas ūtens būtu grūti, droši vien. Tas ir pamats visam, droši vien. Bez ūdens nebūtu nekā vispār. Tāpat kā bez rock'n'rolla, droši vien. Tā jaunais gads. Joprojām nevaram beigt, bet nu, tā un tas 2. Janvārī varbūt nebūtu arī nekas neparasts. Jaunā gada vēlējumi, jaunā gada vēlmes, tas viss katram no mums un visiem kopā. Bet beigās vēlējumi ir izteikti, vēlmes ir apdomātas un tā sakot arī vajadzētas citiem, jāsāk tās pildīt. Bet pildīt nav tik viegli kā izteikt. Katrā gadījumā, kā tas īsti izskatās raugoties no rīta programmas viedokļa, mēģināsim pavērot. Kā nosvinēja, kā gāja, kur sagaidīja jauno gadu. Jau kuro gadu cilvēki turpina un turpina cik citam uzdot šos vienkāršos brīžiem šķiet banālos un tomēr tik ietilpīgos jautājumus. Tāpēc arī programma Rīts nemaz necentās būt oriģināli, bet jaunās tūkstošgades pirmajā dienā devās uz Vecrīgu un jautāja, kā tad sagaidījāt jauno 2001. Gadu? Es dziedu folkloras ansamblī Silavoti. Un tad vienkārši sanāca tā, kad vakar mēs pagājušā gada beigās 31. Decembrī svinējām latviešu dziedāšanas svētki bija. Nu, ļoti jautri. Mums tur bija gādiņi pasūtīti kosovi. Tiešām forši. Jā, visi dziedāja, bija atrakcijas visādas. Ir dāvanas devis, saleveči mums bija. Mums viss iespējamais bija. Ļoti labi. Ļoti labi. Skatījāmies. Viss raidījums. Abas divas esam māsicas un abas kopā nosvinējām. Jā. Vai jūs šajā jaungada naktī centāties ievērot kādu tradīciju vai rituālu? Jā. Vispirms skaitīt, cik ēdienu būs. Jā. Un kā parasti latviešu daudz ēdām? Cik ēdieniem jābūt uz galda? 9. Kāpēc?
Nu, 9 tāds labs skaitlis. Apaļš. Brīnišķīgā viesnīcā. Šī ir brīnišķīga zeme, brīnišķīga arhitektūra. Es esmu ļoti laimīgs, ka mēs šo jauno gadu sagaidījām Rīgā. Tā ir brīnišķīga vieta, mēs šeit labprāt atgrieztos. Ja mums būs tāda iespēja, paldies jums. No kurienes esat atbraukuši? No Maskavas? Vai pirmo reizi? Jā, pirmo reizi. Kāpēc jūs nolēmāt, ka šī 1000 gadu jāsagaida tieši Rīgā? Tā bija nejaušība. Patiesībā mēs diezgan ilgi meklējām un domājām, vai apceļot kādu no Skandināvijas valstīm vai braukt šurp. Un tad nolēmām atbraukt šurp, Doma baznīcu apskatīties. Es ar ko jums tieši šī sagaidīšana paliks prātā? Raķešu šaušana. Šogad pirmo reizi mēs tā saņēmāmies un nolēmām bišķi pašaut paši arī, nevis skatīties ko citu šā. Otrs rituāls, ko lielākā daļa no mums jaunajā gadā cenšas veikt, ir daudz intīmāks par otru iztaujāšanu, kā tad nosvinēja. Tās ir mūsu vēlmes, par kurām skaļi runāt ne katrs vēlas, un nevajag jau var, citādi vēl nepiepildīsies. Tomēr mūsu sastaptie cilvēki nebūtu nebija maņķicīgi. Vēlme tāda, kad beidzot sākt dzīvē strādāt, un es arī to arī dienu stākšu. Batik, man mamma tekstila māksliniece, viņa arī iemācījusi gan batik, gan šūt, gan drāklēt, gan ar mašīnu šūt. Mēs bagātīm. Lai labi veselība, kā jau visiem arī sev vēlam to. Nu, laimi, panākumus visās jomās. Nu, veselība. Kas mūsu gados cits atliek? Kaut ko labāk nekā citus gadus. Vēlētos jaunu ritinu. Tu? Vadāma mašīna, kur man nekad nav bijusi. Lai būtu laba veselība visiem un daudz draugu jau. Daudz laimas. Mīlestības un lai viss būtu labi. Visgalvenākais. Visgalvenākais, mīlestība. Veselība visgalvenākais. Nē, mīlestība visgalvenākais. Un manuprāt, ka vēlme varētu vispār būt tikai viena, lai būtu laba veselība un vispārējais. Tas būs, jo būs visiem laba veselība. Tas ir galvenais. Nu, būtībā es piekrītu sievai, tā ir, man liekas, tas ir pats galvenais. Un tad jau mēs kaut kā visi kopā uz priekšu un kopīgiem spēkiem gan jau sasniegsim to, ko mēs visi gribam un ko katrs vēlās. Ko tu gribētu? Pasaki. Nu? Teiksi? Saki skaļi. Vai, to lielo egli mājās viņš grib. Es domāju, tikko redzētajiem jauneklim ir pilnīga taisnība. Savas vēlmes nav skaļi jāizbļauj, cerībā, ka tās piepildīsies. Un beigās katrs mēs gribam varbūt nonākt kādā pilī, nu, vismaz operā vai galvenā viesnīcā, kā te gadu mīja rādīja. Bet pagājušā gada jaunatklāsme nenoliedzami ar visskaistāko un interesantāko no ēkām ir tā, kuru piedāvāšu tūlīt. Tas ir Leļļnamiņš. Labrīt šajā jaukajā rītā! Sveika, labsa! Dzirdēji, Krišs izsludinājis sapulci, ņau! Dzirdēju! Nezini, par ko būs runa, ņau? Nezinu, neko nezinu. Slikti! Nu labi, ieši pajautāšu kādam citam. Krišs grib visu mums sasaukt kopā. Kas nu būs, bē? Kas nu būs, bē? Vai kaut kas ir nopietnis? Varbūt kāds kaut ko izdarīs, bē? Nekas tāds nav dzirdēts. Dzirdēji. Aha! Ko tas varētu nozīmēt? Kas to lai zina? Krišs mūs visus grib redzēt gā. Jā, jau jā. Kas par lietu kā? Es, piemēram, strādāju čakli, pat ļoti ruk. Es arī. Ejam? Ejam. Mīļie draugi, man prieks jūs visus redzēt.
apsveicu jūs ar 2001. Gada iestāšanos, vēl panākumus un veiksmi. Arī jums, mīļie skatītāji, laimīgu jauno gadu! Šodien ziņas lasa, kā parasti, Māra. Tā kā 2001. Gads pēc horoskopa ir čūskas gads, pastāstīšu jums par čūskām. Uz zemes dzīvo ļoti daudz čūsku, un tām visām ir savs nosaukums. Dažkārt pat ļoti amizants. Rukmār, dzirdi? Rukmār, par čūskām stāstīs? Tu dzirdi? Nu jā, jau jā, ruk. Ir brīļa čūskas, kuras nosauktas tā tāpēc, ka tām ir loka pacim, kas atgādina brilles. Bet kapar čūskas savu nosaukumu dabūjuši dzeltenās ādas krāsas dēļ, kas līdzīga medus jeb kapara krāsai. Visām čūskām nosaukums dots pēc kādas pazīmes, kas tām raksturīga. Cilvēki baidās no čūskām, jo daudzas no tām ir indīgas. Rukmār, paskatīs, vai te nav kaut kur noslēpusies čūska. Ai, gadi, nu kā tad? Studija ir pilna čūskām, jā. Bet tu tomēr paskaties, gā! Jā, sēž viena. Re, tur! Zem kameras un bola acis. Ko? Gā? Ir arī klabur čūskas. Tās atšķirs no citām ar to, ka jau iztāliem var dzirdēt, ka tās tuvojas. Ir jūras čūskas un ir arī žņaudzēja čūskas. Lielākā daļa čūskas labi peld un rāpjas kokos. Visas čūskas ir plēsējas. Kas ko? Nu, bola acis! Lielas! Milzīgas! Kā šķīvji! Ai! Un pati arī liela! Aha! Kā deviņstāvu māja! Nu, tu gan mānies, gā! Nu, protams, ka mānos! Man te nekādu čūsku nav un nevar būt, ruk! Vai, cik labi! Gā, gā, gā! Tu nu gan esi bailule, ruk! Ir cilvēki, kuri nodarbojas ar čūsku dīdīšanu. Čūsku dīdītāji savdabīgi kustoties piesaista čūsku uzmanību un liek tām šūpoties mūzikas ritmā. Lūk, kāda dīvaina izklaide. Atā! Ar dziesmu studijā Ilze Purmaliete. Govīm lapati grebot laknu un sūlīgu zāli, un ar skatienu rāmu aplūkot mīglai no tāli. Gotiņ manā raibā līņā, gotiņ manā raibā līņā, gotiņ manā raibā līņā, gotiņ manā raibā līņā. Govīm labi patīk šūpot esmeņus pienīgi smagus, rāgus, gotiņ manā raibā līņā, gotiņ manā raibā līņā, gotiņ manā raibā līņā, gotiņ manā raibā līņā.
turpinājumā dažas lietišķas informācijas minūtes. Šodien valdība lems par izmaiņām 2001. Gada fāru līdzekļu sadalījumu sociālajai un ekonomiskai izlīdzināšanai, jo pret iepriekšējo projektu iebilda Eiropas komisija, kur norādīja, ka mazajām kandidātu valstīm, Baltijas valstīm un Slovenijai, kur teritorija Eiropas Savienības izpratnē tiek pielīdzināta vienam reģionam, nevajadzētu fāru līdzekļus sadalīt vēl pa atsevišķiem reģioniem, tāpēc iepriekš pieņemto valdības lēmumu Eiropas komisija neatbalstīja. Kopumā no šā gada fāru programmas Latvija saņems 30 miljonus eiro, no tiem 9 miljoni ir paredzēti ekonomisko un sociālo apstākļu izlīdzināšanai. Un vēl valdības šodien uzklausīs finansu ministra Gundara Bērziņa sagatavoto informāciju par likvidējumo Rīgas aviācijas universitāti. Ziņojumā norādīts parādu summas vairāk nekā 589 tūkstoši latu, kā arī atzīmēts, ka spēkā esošā tiesību sistēma nepieļauj iespēju valsts institūcijām norēķināties ar darbiniekiem, citiem kreditoriem vai pat valsts budžetu. Problēma rada arī fakts, ka RAU likvidācijas process neaptur pamatparādu palielinājumu naudas un kavējumu naudas palielināšanos un līdz ar to parāds aug. Kā zināms, izglītības un zinātnes ministrija nolēmusi pārdot RAU īpašumus un tādējādi iegūt līdzekļus parādu nomaksai. Tomēr eksperti lēš, ka arī pārdodot īpašumus, vajadzīgā summa netiks savākta. Turpinājumā darījumu ziņu video informācija. Darījumu ziņas kopā ar Baltijas tranzītu banku. Šodien darījuma ziņās intervija ar Latvijas Komercbanku asociācijas prezidentu Teodoru Tverjonu. Kā jūs vērtējat aizvadīto gadu Latvijas Komercbanka tirgū? Pirmam kartam būtu jāsaka, ka pagājušais gads bija normāls un nozīmīgs vienlaicīgi banku attīstība. Vajadzētu atcerēties, ka 98. Gadā Krievijas krīze iecirta būtiskus robus Latvijas ekonomika un arī banku sistēma. Bija lieli zaudējumi, samazinājās apjomi, aktivitātes. Bet, ņemot vērā pagājušā gada rezultātus, šodien var droši teikt, ka Krievijas krīzes negatīva ietekme ir pārvarēta pilnībā un neatgrieziniski. Un šodien visi, es pasvietoju, visi galvenie banku darbības rādītāji, ieskaitot arī kapitālu, kurš visvairāk bija cietis no Krievijas krīzes, ir lielāki nekā tie bija pirms krīzes. Tas ir pirmais būtiskākais. Un tātad banku sistēma turpina savu attīstību. Kādas ir jūsu prognozes, kāda varētu būt notikuma Latvijas Komercbanka sektorā jaunajā gadā? Tātad es jau ieminējos, ka noteikti turpināsies šī konsolidācijas procesi un noteikti būs viena vai dažas banku apvienošanas. Tas ir pirmais. Otrais, es domāju, ka turpināsies un nostiprinās savas pozīcijas vēl vairāk ārzemju banku kapitāls, kas ir vērtējums pozitīvi. Treškārt, uzlabojoties vispariem ekonomiskajiem stāvokļiem un pastiprinoties konkurencija, kas arī noteikti būs jaunajā gadā, noteikti kritisies arī kredit procenti, tāpat kritisies arī, diemžēl, arī depozīt procents, tas ir neizbēgamais process. Cits jautājums, cik daudz, jā, bet tas, ka procentu līmeni samazināties, es par to esmu pārliecināts. Ko jūs varētu jaunajā gadā novēlēt raidījumu rīts skatītājiem? Pirmam kartam, lai viņus nemocītu jautājums, ko jūs man uzdevāt, cik banka droša vai nedroša, un lai viņi ietu uz banku, tik padroši, kā no rīta kāpju trolejbusa vai tramvajā, un kad nevienam nenāk prātā pajautāt vai painteresēties, vai šis tramvajas droši, vai vadītājs prot vadīt.
Otrkārt, es viņiem novēlētu pēc iespējas vairāk naudas, kā jau no banku puses, jo vairāk naudas būs iedzīvotājiem, jo vairāk šo naudu viņi glabās bankas. Un ja vairāk naudas būs bankas, jo bankas vairāk varēs pozitīvi ietekmēt ekonomikas attīstību, kura savukārt nesīs labu katram iedzīvotājiem. Ne tikai tiem, kuri strādā, bet arī tie, kuri nestrādā, caur valsts pensijām arī sociālo palīdzību. Sinoptiķis sola, ka saglabāsies mākoņains laiks un vietām iespējams arī sniegs. Jāuzmanās autovadītājiem, jo dažos maršrutos uz ceļiem iespējams arī apledojums. Pūš dienvidaustrumu puses vējš ar ātrumu 4-9 metru sekundē. Un gaisa temperatūra Latvijā robežās no 0 līdz mīnus 5 grādiem. Ventspilī Liepājā ap 0, Rēzekne Daugavpilī mīnus 3, mīnus 5, Rīgā apmēram mīnus 2, mīnus 3 grādus augsts un otrais labvēlīgs laiktips. Tā pienācis laiks konkursam. Konkursa savu vietu rīta programmā, kā redzat, gan arī vai nav mainījis, tādēļ mēs varam droši turpināt, bet, lai droši turpināt, ir jānoslēdz tomēr mazie parādiņi ar aizvadīto 2000. Gadu. Un tur, kā zināms, bija sadarbība ar mūzikas izdevniecību Mapl, kura pamatā bāzējās uz visai hameleoniskām sakaru tendencēm, jo pamatā bija jautājumi par grupu hameleoni, ja varbūt pareizāk teikt duetu. Katrā gadījumā jautājums bija šķietami vienkāršs, un to zināmā mērā apliecināja arī atbildētāji, iespējams arī jūs. Tātad vaicāts, kurā gadā tad radusies šī grupa ar tik brīnišķīgo nosaukumu, kas varbūt dažam atsauc atmiņā tādu krāsainu puisi, Boy George, ar kama, nu es nedziedāšu, bet nu katrā ziņā tās ir citas dziesmas un cita grupa. Un tā 1998. Gads, un to nosauca vairāki skatītāji, bet pirmā aizvadītajā gadā bija Aina Pranovska, kuras tālruņas sāk tālruņa numurs ar numuru 6529, un Aina, mēs apsveicam jūs vēl ar aizvadītā gada panākumu, bet tagad, kā mēs teikt, viss priekšā. Un beigu beigās
Arī šoreiz jautājums būs muzikāls, bet balva būs, teiksim, stipri darbība. Darbīga, varbūt jeb darbu stimulējoša. Beigās Latvijas naudu, Latvijas ražojumiem aicina kāds liels uzsaukums vēl no 30. Gadiem. Un uz to bāzāts 2001. Gada kāds liels kalendārs, ar kuru varēs iepazīties tas, kurš visprecīzāk vai arī varbūt visātrāk spēs atbildēt uz kādu jautājumu, kas saistīts ar kādu slavenu operu. Un tā 1842. Gada 2. Janvārī ļoti slavenajā, ļoti skaistajā Dresdenas operā notika kādas Riharda Vāgnera operas pirmizrāde. Kā zināms, dažus gadus pirms tam Rihards Vāgners savu laiku pāris gadus pavadīja Rīgā, nevisai apmierinās, un tomēr viņš devās atpakaļ uz Vāczemi, un tur tātad 2. Janvārī 1842. Gadā notika kāda pirmizrāde. Jūsu uzdevums nosaukt operu. Un tā zvaniet pa tālruni 7200047, tūlīt pēc programmas rīts, un tagad tas ir sākot no pusdeviņiem. Mēs gaidīsim jūsu zvanu un jūsu atbildi ar Riharda Vāgnera operas nosaukumu. Bet tagad interneta televīzija. Ģenerālsponsors – Latvijas mobilais telefons. Labrīt, mans dārgais, tev atkal ir vēstos. Jauni patīkami pārsteigumi 2001. Gadā gaida politiskā cirka cienītājus. Tradicionālie numuri – zilu brīnumus solīšana, gaisa un gaismas piļu būvēšana uz smiltīm, žonglēšana uz amata krēsla, kukuļu izgaišana – tiks papildināti ar tīri mākslinieciskiem priekšnesumiem. Partiju iluzionisti rādīs, kā izkūpina miljonus priekšvēlēšanu reklāmās, bet Rīgas domes burvju mākslinieki demonstrēs pārvēršanās triku. Uz dziesmu svētku estrādes izsauks Aidu. Aida nometīs eģiptiešu lindrakus un atklāsies Madonna. Madonna noraus parūku un pārtaps par Maiklu Džeksonu. Sanāciet! Sanāciet visi! Jaunā gada cirks! Ziņas, dārgais! Saskaņā ar jaunākajiem socioloģiskajiem pētījumiem aptuveni 3000 Latvijas iedzīvotāji 1. Janvāra rītu sāka ieslēdzot savus EET datorus. Kā paskaidroja daži no viņiem, EET dators savā ziņā ir vislabākais, ar ko kontaktēties 1. janvārī, jo tas saprotoši pilda pavēles tikpat veiksmīgi kā iepriekšējā vakarā un nekad nežēlojas par galvas sāpēm pēc jautra pavadīta vecgada vakara. Daudziem planētas Zem iedzīvotājiem 2. janvārī uzmācās tukšuma sajūta un neziņa par to, ko varētu veikt vakarā, vēst autoratīvu pētījumu. Latvijas iedzīvotājiem, kuriem ir pieeja pie interneta, ir palēmējies, jo tie var atvērt interneta lapusi www.delfi.lv/Watson un uzzināt pašas galvenos notikumus šovakar. Šajā lapusē iespējams sameklēt notikumus ne tikai pēc datuma, vietas vai notikuma stila, bet arī atmest tam visam ar roku un vienkārši iepazīties ar televīzijas programmu. Tomēr labākais, kas šeit ir, tu vari jau iepriekš noskaidrot, cik labs būs pasākums. Ja tu uzticies citu Delfi lapusas gaumei un galvenais gaišaļu spējām, tad izdari izvēli par to, ko iestākt 2. janvāri ir pavisam viegli. Ja arī 2. janvāra rīts sācies ar nepatīkamu sajūtu mutē, galvā un kuņģa rajonā, un kopumā novērtējot situāciju, tev jāatzīst, ka tev moka paģiru sindroms, ieslēdz datoru un apmeklē interneta lapusi www.hangover.com. Bez neveidzīgiem greznumiem un ekstrām šī lapusi dod tikai dažus būtiskus padomus, ko darīt paģiru gadījumā. Lūk galvenais padoms – izdariet divas pilnas glāzes ūdens, vienu tableti aspirīnu un pagulēt vēl 2-4 stundas. Paģiru mocīto interneta apmeklētāju lapuse www.hangover.com nemocīs ne ar uzmācīgām mūtenēm, ne reklāmu raibumiem, ne norādēm uz citām lapusēm. Vēl viens pārsteigums Latvijas mobilā telefona abonentiem. 50% atlaides sarunām LMT tīklā no 23. Decembra līdz 8. Janvārim. Daudz Latvijas mobilais telefons. E-pasaule. Daudz biznesa, tehnoloģijas un dzīvesveids. Abonē un pievienojies digitālajam vairākumam. Viņam vismaz zeķis nav jāmazgā.
Tas būtu viņš, ko es ņemtu līdzi vienu tavu savu. Viņš ir kā zvērs. Viņš dara visu. Es ņemu tikai to labāko. Solo. Mājas datums. Vairāk ziņu nav. Veiksmīgu jums dienu. Tu vēl neesi Latvijas mobilā telefona abonents? Nekavējies! Bezmaksas pieslēgums no 11. Līdz 29. Decembrim. Daudz Latvijas mobilais telefons. Labrīt! Morīta rādio modina. Labrīt! Kūpta serīta kafija. Labrīt! Būs diena veiksmīga, vēl tikai kafija. Labrīt! Kafija labrīt! Veiksmīgai dienai! Cerēsim, ka diena tiešām būs veiksmīga. Kā redzat, gadi mainās, bet labrīt kafija nemainās. Mainās Latvijas tēls, jācer. Man jāvēl jums, Ojāra, laimīgi jauno gadu. Tātad. Paldies! Ojārs Kalniņš, Latvijas institūta direktors, pazīstams latviešu diplomāts. Un tagad jāsaka, nu jau labu brīdi rīdzinieks jūs esat, es tā saprotu. Un tagad viens gads, 29. decembrī pagāja viens gads, un es savu no pirmo jauno gadu varēju nosvinēt šeit, un es arī gribētu izmantot šo iespēju novēlēt visiem Latvijā laimīgu jauno gadu. Cerēsim, ka gads būs laimīgs, un ja mēs tā paraugamies, kā kādreiz kādā Paula dziesmā pāri gadiem skatoties, tad raugoties jūs, man nāk prātā, teiksim, kāda konference, kāda jūrmala, kas nebija gluži saistīta ar sauļošanos, bet ar nopietnām lietām, un kurai šajā gadā apritēs apaļ 15 gadi. Tātad runa ir par tā saucamo Čatakus konferenci, kas notika jūrmalā 1986. Gadā, un jūs bijāt viens no tiem nevis piecīšiem, bet septiņīšiem, laikam jāsaka, ja? Jā, tas liekas sen atpakaļ, bet 86. Gadā notika jūrmala Čatakus konferenci. Es strādāju pie Amerikas Latviešu apvienību tajā laikā, un vadīju šo mazo latviešu grupiņu, kas bija iekļaut amerikāņu grupā, kāds 180 cilvēki. Un daudz kas notika tajās dienās Rīgā, un ir cerība šogad septembrī rīkot 15 gadu jubileju, lai atskatīties apakaļ, kas ir noticis, ko šī konference nozīmēja Amerikas, Krievijas, Latvijas attiecībās. Tas būtu ļoti, acīm redzot, ne tikai interesanti, bet pietiekoši nozīmīgi, ja mēs atceramies kaut vai tie 3-4 teikumi, ko tolaik Amerikas Savienoto Valstu vēstnieks Metloks, vēstnieks Padomju Savienībā, pasacīja konferences atklājot latvisku, bija tā kā tāds bumbas sprādziens daudziem latviešiem. Beigās Helsinki 86 grupa, taču vistiešāk, ka saistās arī pats nosaukums ar to laiku. Jā, es sapratu, ka pat Helsinki 86 grupa tika dibināta, lai uzstāties šajā konferencē, ka viņi uzzināja, ka tāda iespēja būs. Protams, viņas nelaida klāt tajā laikā, bet mēs pēc tam, kad mēs, kas strādājam pie Amerikas Latviešu apvienību un PBLA, uzzinājām par Helsinki 86 darbību, par viņu proklamāciju, un tad sākam tieši tajā gadā jau radīt publicitātai lietai. Es atceros, jums bija tāda nozīmīta, kur bija nevis Savienoto Valstu karogs un Padomju Savienības karogs, bet Savienoto Valstu un Latvijas karogs, jāsaka, vēl sarkanais karogs. Tā tāda speciāla bija. Nu, tā bija mūsu iefiltrēšana Latvijā, Latvijas neatkarības simbolu. Tas diezgan labi iedarbojās, un man ir prieks, ka mēs tagad to varam ar lepnumu un ar prieku un brīvību vilkt. Nu, tātad Čatakus konferences, tas draikam tuvāk rudenim, jā, tur var drusk laiks, bet es te tikko raudzījāmies, jā, tāds brīnišķīgs uzsaukums, un no pirms kādu laikiem Latvijas nauda tikai par Latvijas ražojumiem, tātad runāsim par Latvijas tēlu, cik nu mums vēl drusk tas laiks atļauj, tas ir, tas sakot, jūsu institūta galvenais uzdevums, bet tas ir ļoti grūts uzdevums. Nu, grūts un viegls. Viegls tāpēc, ka mums ir daudz, par ko runāt, daudz, ko pasniegt. Grūtais darbs ir atrast tos veids, kā tikt uz pasauli. Tas prasa naudu, tas prasa laiku. Bet mums ir daudz, ko strādāt, un pagājuši gadu mums palīdzēja Vairvīķi Freiberga, Reinārs Kaupers, mūsu sportisti. Es domāju, ka šogad mēs varam sagaidīt kaut ko līdzīgu.
Nu, jā, attiecībā par teiksim, valsts prezidentu un Renāru Kauperi. Es neapšaubu Renāru teiksim, lielo ieguldījumu daudu. Tomēr man vienmēr, kad es to dzirdu, liekas, ka tomēr svaru kategorijas ir mazliet atšķirīgas un derētu, zinām, pietāt pie tai lietai. Bet varbūt es kļūdos, varbūt es pārāk konservatīvu pieeju. Es domāju, viena liela priekšrocība, kas Latvijā ir kultūra. Mēs ejam globalizētā pasaulē, kur kultūrā ir liela teikšana. Jo globalizētā pasaulē mēs nodarbojamies ar informāciju un kultūru, to informāciju pasniedz. Un tāpēc to nevajag par zemi novērtēt. Runājot par iespējām, es zinu, ka būdams Latvijas vēstnieks Savienotajās valstīs un esot Vašingtonā, jūs gadiem stipri cīnījāties par to, ka, teiksim, Amerikā, nu ne tikai Savienotajās valstīs, arī citur jau faktiski parādās brīdi pa brīdim raksti, kuri maigi izsekoties nepārāk objektīvi atspoguļo to, kas šeit notiek. Un tad jūs rakstījāt, teiksim, dažādas savas viedokļas par šo lietu, ja, un preses, protams, respektēja, jūs bijat valsts vēstnieks, tātad pārstāvs, jūs ekscelence. Šobrīd droši vien ekscelence neiznāk, jo jūs esat, teiksim, institūta direktors, lai gan tas ir oficiāls institūts, ārlietu ministrijas saistīts. Kā tas ir šobrīd tā cīņa? Nu, cīņa iet uz priekšu. Tagad mums ir iespēja sadarboties ar daudz vairākiem žurnālistiem, ar pasaules žurnālistiem. Mums pagājuši gadu vairāk kā 60 ārzemju žurnālisti nāca uz Latviju izmantojot Latvijas institūtu pakalpojums, un es domāju, ka jauno gadu mēs varēsim vēl vairāk sasniegt, jo manuprāt, tā informācija, ko mēs sniedzam par Latviju paši, nav pustik svarīga kā tā, ko citi raksta par mums. Un tāpēc mūsu darbība tiek koncentrēt tieši uz žurnālistiem, redaktoriem, pētniekiem, kas informē pasauli par Latviju. Paldies, Vajārt, ka jūs atradāt laiku pirmajā darba dienā, un faktiski jūs esat pirmais viesis rīta programmā. Es nezinu, kā jūs izturties pāru vai pret kafiju, jūs dzerat rūktu salu. Pāru kafiju, es dzeru visādi. Liels paldies. Cerams, ka tas netiks uzstādīts kā korumpētības mēģinājums, korupcijas mēģinājums, bet vislabākie vēlējumi, protams, vēlot jums veidot Latvijas tēlu, faktiski jāveido mums visiem, un tā būtu veiksmes vēlējums mums visiem kopā, es tā saprotu. Es to pieņemu kā ziedojumu Latvijas institūtam. Un tā, paldies jums, un tagad laiks visiem tiem, kas vēlas zināt, kas notiks, ja ne tālākā nākotnē, tad šodien raugoties no horoskopa viedokļa. Un tā, auns. Radikālisms jums nāks tikai par sliktu. Ievērojiet mērenību itin visā un neusticieties jauniem piedāvājumiem. Vērsis. Iespējams, ka kāds trauks jums piedāvās jaunu darbu. Būsit kritiski noskaņots pret citiem cilvēkiem. Dvīņi. Jāpaļaujas uz savu prātu, jo tikai tā pastāv iespēja izcelties. Dvīnis būs vairāk darītājs nekā rīkotājs. Vēzis. Nedēļa tikko sākusies, bet jums jau viss apnicis. Pienācis laiks mainīt noskaņojumu, jo prieks jau pats nevērs durvis vaļā. Lauva. Kāds var piedāvāt lauvai nopelnīt negodīgā ceļā un nebūs brīnums, ja viņa apstākļu spiesta arī piekritīs. Jaunava. Pašsajūta varētu būt nestabila, to lielā mērā ietekmēs apstākļi un sabiedrība, iespējams domstarpības ar kompaņoniem. Svari. Pozitīva diena, ja spēsiet savaldīt nervus. Neiesaistieties svešas mantas dalīšanā, pārbaudiet savu auto. Skorpions. Radošai darbībai samērā labs laiks ar nosacījumu, ka skorpions nenonāks konfliktā ar darba biedriem. Strēlnieks. Attieksme pret pienākumiem būs vieglprātīga, jo nevēlēsieties nekam pakļauties. Atturieties no impulsīvas rīcības. Mežāzis. Svarīgas būs attiecības ar radiem un kaimiņiem. Labi sapratīsieties ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem. Ūdensvirs. Var saslimt kāds kolēģis un jums nāksies uzņemties papildus pienākumus. Mājās iespējami strīdi. Zivis. Iespējama tikšanās ar nelabvēļiem. Nav vēlams iesaistīties aizmuguriskās intrigās. Pārbaudiet jebkuru šodien saņemto informāciju. Un tā laiks šodienas jubilāriem. Ja jūs esat dzimis 2. Janvārī, protams, uzreiz es gribētu jūs apsveikt. Bet ja nē, tad apsveiksim visus tos, kuri ir dzimuši. Un tā, ja esat gaviļnieks, šodien mēs gaidām jūsu zvanu pa tālruni 7200232. Un visiem citiem
kuri nezvana, varētu pastāstīt, ka šajā dienā ir dzimuši vairāk slaveni cilvēki, gan, tā sakot, citur pasaulē, gan arī šeit Latvijā. Varam piesaukt kaut kādu slaveno Dzigu Vertovu, uz kuru daudziedā ziņām balstās dokumentālā kino attīstība, tā skaitā arī tā dēvētais Rīgas dokumentālais romantiskais kino, kurš, protams, šobrīd ir tādā zināmā, teiksim, vairāk tādā atmiņu situācijā, bet, nu, kas viņi zina, varbūt laiks mainīsies kādreiz, vismaz mēs to varētu vēlēt. Protams, varam atcerēties arī slaveno itāļu gleznotāju Renato Guttuso un arī krievu izcelsmes amerikāņu fantastu rakstnieku Aizeku vai Izaku Azīmovu. Un runājot par Latviju, vēl būtu jāpiesauc tātad virkne pazīstam, sabiedrībā pazīstam cilvēku, kā Georgs Libermanis, tas ir Latvijas ekonomists, arī virkni citu, bet es domāju, ka pazīstamākais daudziem no plaši pazīstamākais no šodienas jubilāriem ir Jānis Šipkevicis, kurš arī ir dzimis 2. Janvārī, jādomā kaut kur drusku tālāk no Rīgas, laikam Liepājas pusē, bet kā tas tur īsti ir, to jūs tūlīt redzēsiet paši. Tā nu atkal jau gads projām iet, ne tev, ne man, to neaizsniegt. Gaidu, ka katru gadu arvien vairāk un vairāk cilvēku man apsveiks, un ka dāvanas būs arvien lielākas, garšīgākas, dārgākas. Tā kā es neatsakos un nesmādēju nevienu dāvanu. Kura ir bijusi visu neparastākā dāvana, kas ir palikusi prātā? Man šķiet bija kādi 4 gadi, un tad man arī patika jūrnieku krekls nesāt, un tad man arī uz dzimšanas dienu tādā maisiņā atnesis, un tas bija koka kuģītis, un es tik šausmīgi sapriecājos par viņu, ka es paņēmu viņu rokās, 3 reizes pametu gaisā, noliku uz krēsla, un vēl 3 reizes palicu uz gaisā, un apsēdos uz tā krēsla, un kuģītis, kuģīš mūš, un līdz ar to arī man jūrniecības mūš ilga tieši 40 sekundes. Un es kāpēc pēc tam ir bijuši daudz un dažādas dāvanas mīļas, un pavisam mazas un neievērojams, bet to kuģīti es joprojām atceros, un varbūt tāpēc es arī nekļuvu par bocmanu vai kapteini, bet vienīgi manā uzvārdā kaut kas no tā ir palicis, un tad es to tā nesēju līdzi. Kuģīt šip. Un es vēl nevarēju izteikt to savu uzvārdu šip, jo angļu valodā tas nozīmē kuģi. Un tad es pieglītis teicu, uz jautājumu, kā man sauc, es teicu, Prutnikējus Jankovskis. Un tajos laikos man pieskaņoja jaunam gadam, jo 2. janvārs tas jau ir atplūdi, un tajā laikā jaunais gads tiks svinēts daudz krietnāk nekā tagad, jo tad Ziemassvētkas tikai atsevišķi ģimenēs svinēja, un tad uz 2. janvāri daļa cilvēki jau bija tā pārguruši, ka dāvans man atdeva 31. decembrī, un tad es atceros, tas vienmēr bija ar rēgli, ar visām lietām, un es tā kā jūtos tā kā jaunā gada vēstnes, un tas bija labi. Vienmēr salūds bija manā dzimšanas dienā. Ja tā būtu neierobežota iespēja šobrīd, gan līdzekļu, gan vietas, gan laika izvēlē, kā tu gribētu svinēt dzimšanas dienu? Nav tādu līdzekļu, nav uz pasaules tādas naudas un tādas varenības, kas var atgriezt to sajūtu, kas ir bijuši pirmajās dzimšanas dienās. Tagad to nevar nopirkt ne par kādu naudu. Ja cilvēks neatceras bērnību, tad viņš ir nelaimīgs. Ja viņš atceras bērnību, viņš vienmēr ir laimīgs, un tā kā man, es ļoti bieži atceros bērnību, tad es esmu pietiekoši laimīgs. Bet nav nekādas naudas uz pasaules, kas varētu man dot kaut ko tādu, kas, ko man tik ļoti kārotos, lai es varētu atgriezt atpakaļ tās sajūtas, kādas man bija, tiksim, mazam esot. Jo es arī tagad skatos uz savu meitu, kurai 8 mēneši, un man šķiet, cik viņa ir laimīga un cik viņa ir aprūpēta. Viņai nav nekāda problēma, galvenais, lai viss ir savs un vēders pilns. Un tad es sapratu, ka bērnu dzīve būtībā ir paradīze uz zemes, kamēr viņš saprot, cik maksā viņa mantiņas. Un tad sāks tas
pieaugušo dzīves posms, kurš nepavisam nav nepatīkams, un tāpēc jo ilgāk ir iespējas saglabāt laimīgo bērnības sajūtu, jo ir foršāk. Un tagad tātad saruna ar šodienas jubilāru, un tā, Ināra, atļaujiet jūs apsveikt dzimšanas dienā. Paldies! Ināra, jūs esat cilvēks, kuram iznāk itin bieži tikties ar daudziem cilvēkiem. Ja? Kā es saprotu, šobrīd ir jākārto papīri, jo viens gads ir aizvadīts, otrs vēl nav tā īsti sācies. Jā. Bet ko tas praktiski nozīmē? Ko jūs darāt? Kā ko es daru? Kas ir jūsu darbs? Kāds ir mans darbs? Jā, tieši tā. Nu, mans darbs ir strādāt stacijā. Un tagad, man ir tagad kāds mans darbs? Man ir tagad... Teicim, pa nedēļu es trīs pirmo datumu, ko es esmu pārdevusi, ja? Ā, jūs esat pārdevēji? Jā, nu es esmu pārdevēji, jā, es esmu pārdevēji, jā. Un sen jau? Nu, ka pa pārdevēji, man mūžgadā jau ir sen, bet šeit tie stacijā es strādāju pusgadu. Tas nozīmē, ka jūs daudz cilvēku satiekat. Kāda ir jūsu atziņa? Kā šobrīd cilvēkiem, teiksim, raugoties tur pie stacijas? Trūkst? Es domāju, kāda ir. Apmierināt, neapmierināt? Nu, drusknājums jautājums un tomēr. Ziniet, es jums teikšu, ka principā neapmierināt. Kas tad par vainu? Nu, jūs padomājat, es domāju, cik vispār man grūti spries, ka nu, neapmierināt viņi ir ar saviem dzīves apstākļiem varbūt. Dažlabs atnāk izsūdz bērds, kad viņš var atļauties tikai vienreiz dienā nopirkt to pašu, nu, to pašu belasī par tiem 16 santīmiem. Saprotiet, no cilvēkiem naudas trūkums. Es saprotu tā, ka cilvēki ir tik tālu apspies, ka tā smaida ļoti maz ir uz lūpām. Nu, ļoti maz smaida ir. Labi, Nāra, cerēsim, ka tā smaida tomēr izdosies izspiest vairāk un, zināmā mērā, arī ar jūsu palīdzību. Atļaujiet jūs apsveikt dzimšanas dienā. Paldies. Un lai šajā gadā sekmējas vairāk. Paldies. Bet tagad ziņas. Šis tātad ziņu laiks un jāteic, diemžēl nemierīgi jaunais gads ir iesācies tuvajos austrumos, jo Izraels pilsētā Netanjā ziemeļos no Tel Avivas vakarā notika bumbas sprādziens, kurā ievainoti, nu jau ir ziņas, ka vismaz 54 cilvēki. Policija paziņoja, ka neviens vēl nav uzņēmies atbildību par sprādzienu, kur izraisīs apmēram 10 kg smags spridzeklis. Sprādziens notika dažus metrus no autoostas. Izraels premjerministrs Ehuds Baraks vakarā sasauca drošības kabineta sēdi Jeruzalemē, lai apspriestu Izraels reakciju uz sprādzienu Netanjā. Sēde beigusies pēc divām stundām, tā arī nepieņemot nekādu operatīvu lēmumu. Izraels armija vakarā slēdz palestīniešu starptautisko lidostu Gazas sektorā pēc bumbas sprādziena. Yasir Arafat starptautiskā lidosta Gazas sektorā ir vienīgā palestīniešiem pieejamā lidosta. Bet palestīniešu līderis Yasir Arafat šodien Vašingtonā paredzējis tikties ar Amerikas Savienoto Valstu prezidentu Bill Clintonu, lai noskaidrotu dažas detaļas Clinton priekšlikumos to austrumu konfliktu mierīgai noregulēšanai. Ziņa par plānoto tikšanos atjauno cerības uz mierīgu noregulējumu pēc jaunajiem vardarbības plūdiem jaungada dienā. Šodien pirmo reizi Vācijas bruņotajos spēkos kara dienestu sāks pildīt arī sievietes. Šajā dienā obligātajā kara dienestā tiek iesaukti 22 tūkstoši Vācijas jauniešu, un viņu vidū kā brīvprātīgās dienestu armijā gaisa kara spēkos un kara flotē sāks arī 244 sievietes. Bez mākslas darbu zagļi, kas 22. Decembrī nozaga vienu Rembrandta un divas Renoāra gleznas Zviedrijas Nacionālajā muzejā, prasa par to atdošanu vairākus miljonus zviedru kronu. Gleznas nolaupīja trīs cilvēku maskās, kur bruņojušies ar pistolēm un automātu, ielauzās krastmalā esošajā muzejā neilgi pirms darba laika beigām. Laupītāji aizbrauca ar motorlaivu, pirms tam aizdedzinot automašīnas un uz ielas pie muzeja izbārstot asas priekšmetus. Bet turpinājumā lietas, kas saistīts ar Latviju. Ārlietu ministrs Indulis Bērziņš šodien, kā Eiropas padomes prezidējošās valsts pārstāvis, dosies uz vairākām Kaukāza valstīm, lai runātu par cilvēktiesību ievērošanu un citiem jautājumiem. Šodien un rīt ministram plānot vizīti Azerbaidžānā, bet 4. un 5. janvārī Armēnijā. Pa ceļām viņš paredzēs iegriezties arī Gruzijā. Azerbaidžānā un Armēnijā galvenais saruna temats būs to iesaistīšana Eiropas padomē, par ko 17. Janvārī lems Eiropas padomes pastāvīgo pārstāvi sanāksme. Nākamais brauciens Eiropas padomes prezidentūras ietvaros plānots 18. Janvārī un uz Maskavu, kur Bērziņa pamata uzdevums
būs vākt informāciju par notikumiem Čečenijā, jo parlamentārajai asamblējai būs jāpieņem lēmums par to, vai atjaunot Krievijas balss tiesības organizācijām. Politikas eksperti uzskata, ka jaunais gads Latvijā ārpolitikā būs smags, un tur būs darbs sarunās ar Eiropas Savienību un NATO, un īpašas izmaiņas nav gaidāms arī attiecībās ar Krieviju. Latvijas ārpolitikas institūta vadītājs Atis Leiņš prognozēja, ka izmaiņas šajā gadā virzībā uz Eiropas Savienību nav gaidāmas, bet norādīja, ka būtu pēc iespējas labāk jāizmanto Zviedrijas prezidentūras laiks. Jo Zviedrija pirmdien pārņēma no Francijas Eiropas Savienības prezidentūru. Šī ir pirmā reize, kad Zviedrija uzņems 15 valstu bloka vadību kopš 1995. Gada, kad tā kļuva par Eiropas Savienības dalību valsti. Lietuvas speciālisti, kas septembrī ieradās Latvijā, lai palīdzētu atjaunot Rīgas pili un nostiprināt tās pamatus, savus padomus varētu sniegt jau šā gada sākumā. Lietuviešu pils atjaunošanas darbos piedalījās jau 1994. Gadā, tādēļ arī šoreiz izmantota viņu pieredze. Visus nepieciešamos būvniecības darbus veiks vietējie speciālisti, bet lietuvieši varētu piedalīties tikai pamatu nostiprināšanas darbos. Pērnā gada 11 mēnešos dzimstība Latvijā palielinājusies par 5%, bet mirstība sarukus par 2%. Un šis ir otrais gads pēc kārtas pēdējo 10 gadu laikā, kad nepārtraukto dzimstības kritumu nomainīs tā pieaugums. Pagājušā gada 11 mēnešos Latvijā piedzimuši 18600 bērnu, kas ir par aptuveni 800 jaundzimušiem vairāk nekā 11 mēnešos iepriekšējā gadā. Un brīvības pieminekļa restaurācijas gaitā atzīts, ka pieminekļa zvaigznes bojājusi ne tikai korozija, bet arī putni, un tāpēc nepieciešams tās aizsargāt. Putni uz pieminekļa zvaigznēm sēžot ar nagiem radus to virsmas rieviņas apveltīju materiālā, kā arī nodeldē zvaigžu šķautnes. Pārvalde saņēmusi vairākas idejas zvaigžņu aizsardzībai no putniem, piemēram, elektriskās strāvas pievadīšana brīvības pieminekļa zvaigznēm, vai arī putniem nepatīkamu zemes frekvences skaņu atskaņošanu, lai viņus atbaidītu. Tāpat uz vietām, kur mēdz nosēsties putni, varētu izvietot naglas un adatas vai arī sīku stiepļu smalku tīklu. Vēl izteikts priekšlikums zvaigžņu tuvumā atskaņot putnus brīdinošus signālus, kad putni tām tuvojas. Taču pārvalde šos priekšlikumus ir ieguvusi aptaujot vairākas institūcijas, kas pēc putnus un viņu paradumus, un tomēr atzinus, ka izteiktie priekšlikumi nebūtu īstenojami gan ētisku apsvērumu, gan arī dārdzības un tehniskās sarežģītības dēļ. Un vēl informācija par šodien gaidāmo laiku Latvijā. Sinoptiķi sola, ka būs mākoņains un vietām iespējams arī sniegs. Jāuzmanās autovadītājiem, jo ceļi vietām var būt slīdēni. Pūtīs dienvidu austrumu puses vējš, kur ātrums 4-9 metru sekundē, bet gaisa temperatūra Latvijā no 0 līdz mīnus 5 grādiem. Vissiltākais Liepājas Ventspils pusē, tur temperatūra ap 0, Rēzeknē Daugavpilī mīnus 3, mīnus 5, bet Rīgā 2-3 grādus augsts un laika tips šodien otrais labvēlīgs. Sacīdams, pajus katrā soļa tev misējas, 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 un viss mūžam iznāk otrādi. Iepšu negribot, iepšu tīšu prāt, bet tie paši labākie nodomi. Vēl aizvien, vēl aizvien, vēl aizvien, vēl aizvien, vēl aizvien tev vējā izsējā. Stiprākā, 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 un tev atliek tai vien pakļauties.
Un tā tagad laiks preses apskatam. Un pirmais ir citāts no kāda laikraksta, kur rakstīs tā: Mundru dzeltenu tauriņu mums šodien pienesa, kurš saķerts vecā rumpu Muižas ielā Ozoliņa mājas dārzā. Un tā, tas ir rakstīts pirms 100 gadiem. Tieši pirms 100 gadiem, 2. janvārī, kā dzirdat, Rīgā ir lidinājušies dzelteni tauriņi, par ko vēstīs Baltijas vēstneses. Ir jau kādreiz kaut kas jauks un patīkams, un arī 2001. Gada preses apskatu, pirmo preses apskatu rīta programmā gribētu sākt ar kaut ko patīkamu un pozitīvu, un par to ir parūpējies dienas biznesa, jo ko vēl patīkamāku daudzām ausīm var pateikt, vai arī daudz saskatīt kā to, ka nodokļi top mazāki. Un tieši tas ir centrālais dienas biznesa virsraksts pirmajā centrālajā lapusē. Dienas biznesa raksta par to, ka šajā gadā pirmo reizi pēdējo gadu laikā kopējais nodokļu sloks ir kļuvis mazāks, un par procentu mazāks ir sociālais nodoklis, netiek aplikts akcijas gan degvielai, gan vairākām citām precēm, un virkne citu nosacījumu. Tas, protams, ir patīkami, ka kaut kas ir patīkami. Bet par to pamatīgāk tad varat lasīt dienas biznesā, kurš cita starpā savā redakcijas viedoklī, ko man itin bieži nāks piesaukt, raksta par avārijas Rīgu. Protams, situācija, kur izraisīja nama sabrukšana pagandrīz vai pašā Rīgas centrā, aptumšoja zināmā mērā un daudziedā ziņā daudziem vecā gada noskaņu, vecā gada nogali, bet beigās runa ir pavisam par ko citu, par mūsu attieksmi un par to, ka Rīgā ir vitin un itin daudz namu, kuri ir nemazāk bīstami. Kādēļ tas tā un kurš tad īsti vainīgs, tā ir viena lieta, bet kā šo situāciju labot un kas ir kopējā neizdarība, vai teiksim vienu kādu vainīgo meklējot, mēs neaizmirstam, ka tas neko nemainīs un neatrisinās lietu tā kopumā. Lūk, tas ir, manuprāt, tas redakcijas viedoklis, kas ir visai svarīgs un apzināms katram no mums. Avīze Diena centrālā vietā likusi amatvīrs, kas dzied Rīgai. Protams, tā ir jaunā Mārtiņa Brauna dziesma, ko, kā redzams, iemēģina gan Andris Bērziņš, gan arī Rīgas mērs Andris Ārgals. Bet, protams, dziesmas ir laba lieta, bet jau kā iepriekš mēs runājām, ir arī virkni citu problēmu, kurām vajadzētu tikt tuvāk. Svētki ir laba lieta, bet svētki ir tikai tad, ja tie patiešām ir svētki. Interesants, neliels raksts, bet kaut kā paslīdēs citur garām, ir kāds koncerts pirms paša jaunā gada Doma baznīcā, kurā viesojās afrikāņu, vai pareizāk sakot Amerikas afrikāņu, garīgās mūzikas grupa, ja, kas parādīja, kā tad var šādas dziesmas dziedāt arī pavisam citādi. Un lasot šo rakstu, man nāca prātā, ka arī man reiz bija iespēja tiesa ne pirms Ziemassvētkiem vai Ziemassvētkos, bet gan lieldienās klausīties, kā to dara pašā Savienotajās valstīs melnie dziedātāji un parasti draudzes locekļi. Un jāteic, ka tas noteikti pārspēja jebkuru roka koncertu, kurā man gadījies būt. Tas tiešām ir interesanti, un es domāju, tie, kas tur piedalījās, varēs nevien ar interesi izlasīt to, ko raksta Diena, bet arī atcerēties, cik savdabīgi var pielūgt Dievu. Nacionālajās ziņās tiek rakstīts par to, ka policija grasās pamest Čekas māju, tātad Stūra māju, Brīvības ielas un Stabu ielas stūrī. Kas, kādēļ un kāda ir šī situācija, par to lasiet Dienas nacionālajās ziņās. Un vēl, protams, par to, kā pasaule un arī Latvija gaidījusi jauno gadu, cik krāšņi sagaidīt 1000 gadu lielākajā pasākumā, kā šķiet vismaz Eiropas galā Berlīnē, to vēst arī attēls, kur var redzēt dienā, un arī izlasīt par to, kā tad īsti tās lietas ir notikušas citur pasaulē. Tik tālu avīze Diena, neatkarīgā. Neatkarīgā rīta avīze pirmajā vietā likusi virsrakstu uguņošanas smagās sekas. Kā zināms, šis gads ir nesis diezgan daudz nepatīkama tieši pirotehnikas pielietojumā. Un beigās, jau, ja atceraties rīta programmās vēl pirms Ziemassvētkiem tiekoties ar iekšlietu ministrijas pārstāvjiem, bija saruna par to, ka pirotehnika tomēr ir stipri biedējoša, ja to nemākulīgi pielietot. Diemžēl
mūsu pieredze, kā liecina šajos svētkos, ir to tikai un vienīgi apstiprinājusi. Beigās, acīm redzot, nāksies izdarīt secinājumus gan augstākajā līmenī, likumdevēja līmenī, gan arī izpildu, gan, es domāju, katram pašam, jo beigās arī slotas kāds vienreiz var izšaut, ja tas nav pienācīgi novērtēts. Tālāk raugoties, ir kāds interesants, es domāju, simptomātisks raksts, runājot par aktualitāti, neatkarīgā rīta avīze, lievietojusi rakstu par to, kas stājies spēkā jaunais civildienesta likums, kas vētīs ierēdņus. Jātiec, ka Latvija ir vien kārtīga ierēdniecības valsts, un man jāsaka tā, ka itin bieži tiek diezgan tādā nievājošā veidā apcerēts simt gudrās galvas vai kā citādāk, bet aizmirstot, ka vienmēr un visur uzvarētājs un klusu ir palicis ierēdnis. Ko mums šai ziņā vēsta un sola nākotne? Zināmā mērā ar to varētu iepazīties, izlasot rakstu neatkarīgajā rīta avīzē. Rīta avīzes pielikums Hedvigas kundze. Hedvigas kundzes avīze ir visām dāmām, kuras ir iecienījušas, tā sakot, rakstus par sieviešu tēmām. Kaut gan es dažkārt domāju, kas tas ir. Var ielūkoties arī mazliet līriskās un modes jautājumu vēstošās lapusēs. Un vēl jaunā avīze. Jaunā avīze, protams, pirmajā vietā likusi Miss un Misteri kronēšanu, kurā, kā zināms, konstatēts, ka Siguldā un Valmierā dzīvojot pievilcīgākie un skaistākie jaunieši. Man gan vienmēr grūti pateikt, pēc kā to visu nosaka. Bet pieņemsim, ja jau tā, tad tā. Daudz mazāks par Misteru un Miss Latvijas skaistumu jomās ir kāds neliels raksts par to, ka amerikāņi, tātad Amerikas žurnāls avīze USA Today un telekanāls CNN, kādā aptaujā ir noteikuši, kas tad ir populārākie un pārliecinošākie, ievērojamākie sieviešu un vīriešu dzimtes pārstāvi Savienotajās valstīs. Par ievērojamāko dāmu atzīta Hillary Clinton. Un man vēlreiz gribas teikt, ka man šķiet, ka Hillary ir ļoti, ļoti stipra, izturīga un perspektīva. Un kas viņi zina, pēc 4 gadiem varbūt Hillary varētu kļūt par nākošo un pirmo Amerikas Savienoto valstu prezidentu. Man to gribētos viņai novēlēt. Bet tagad kultūras apskats. Šo kultūras un mākslas notikumu apskatu varētu sākt visai prozaiski. Viss notiek. Un laikam gan tādēļ, ka mākslā ir citi atskaites punkti nekā jauna gada atnākšana. Un viss turpinās gan teātros, gan muzejos, galerijās, gan kinoteātros un koncertzālēs. Šajā 1. Janvāra darbdienā, kad skolas bērniem vēl ir brīvdienas, arī teātru repertuāri tam ir pakārtoti. Dailes teātrī varat noskatīties Raimonda Paula mūziklu ar Guntara Rača tekstiem Leģenda par zaļo jumpravu, kurus skatuvs darbojas Kultūras akadēmijas teātra fakultātes Dailes teātra studenti un jaunais latviešu estrādes dziedātājs Gunārs Kalmiņš. Nacionālajā teātrī arī muzikāli izrāda Jāņa Lūsēna un Māras Zālītes rokopera Indriķa Hronika. Savukārt teātra aktieru zālē varat noskatīties izrādi Leģenda par kādu mūžu. Arī jaunais teātrs arī jaunajā gadā saviem skatītājiem piedāvā izrādi Brīvais kritiens. Bet nu par to, ko mums piedāvā muzeji un izstāžu zāles. Valsts mākslas muzejā varat apskatīt vairākas izstādes. Te aplūkojami gan latviešu grafikas, zīmējumu, akvareļu, pasteļu, kā arī mākslinieka Leo Koklas piemiņas izstāde un vēl arī ekspozīcija Tirgus un krogi Latvijas mākslā. Ārzemju mākslas muzejā joprojām varat aplūkot izstādi, kas tapusi sadarbībā ar kristīgajām baznīcām – Kristietības 2000 gada. Dekoratīva lietišķās mākslas muzejā skatāma ļoti intriģējoša izstāde – aborigēnu sadzīves kultūra. Savukārt muzeja salona apsīda vēl varat ielūkoties izstādē Dāvanu laiks. Bet farmācijas muzejs aicina uz izstādi 200+, kurā savus darbus izrāda 7 dažādu tautas lietišķo mākslas studiju dalībnieki. Savukārt sporta muzejā turpinās izstādi ar fotokameru cauri gadsimtam. Ja ceļš ved gar Mākslinieku savienības galeriju, tad varam jums darīt zināmu, ka te ir iespēja apskatīt fotomākslinieku Intas Rukas un Andreja Granta izstādi Latvija – mainīgā un nemainīgā realitāte. Savukārt Agijas Sūnas galerijā Melnajā Balodī tiek aicināti vēl apskatīt galerijas un Hansa Bankas konkursa Gada glezna izstādi. Un vēl
varam parunāt arī par jaunākajām filmām, ko piedāvā galvaspilsētas kinoteātri. Tajā skaitā jauno amerikāņu kinoindustrijas detektīvu Čārliju Eņģeli, kuru varat noskatīties kinoteātrī Oskars. Bet animācijas filma Visai ģimenei ceļš uz Eldorado tiek izrādīta kinoteātra Rīga jaunajā zālē. Tāds lūk īsumā ir jaunā gada pirmās darba dienas kultūras un izklaides pasākumu piedāvājums, bet rīt būs atkal jauna diena un atkal jauni piedāvājumi. Un tā tad vēl viena saruna. Šoreiz kultūras afišai atbilstoši kultūras tēma. Es ceru, ka rādio var pieskaitīt kultūrai. Es tā ļoti ceru, jā. Un tā esat pazīstama Liega Piešiņa, tātad Latvijas rādio programma vadītāja, kultūras programma vadītāja. Es domāju, ka tikko Liega sāk runāt, jūs pazīsit viņu. Varbūt nevienmēr var pazīt pēc izskata, jo rādio cilvēkiem tāda problēma dažkārt pastāv, bet tikko viņi sāk runāt, tā... Jā, mums bieži vien ir tā, ka mēs pa telefonu kaut kur zvanam, mums ir kaut kur dzirdēta jūsu balss. Nu, un tad atkarībā no tā, cik cilvēks klausās kultūras raidījumus, tad viņi arī spēja atšifrēt to. Un tad klausies un saka, kaut kur mēs varbūt esam tikuši. Jā, tieši tā. Un tā jaunuma rādio. Kultūras lietās daudz pirms jaunā gada tika apcerēts un arī apcerēts televīzijā, ka kaut kas mainās, es saprotu, mainās arī rādio. Mainās rādio, jā. Šorīt savu pirmo skanējumu sāks tāda kultūras programma Rīta Rondo. Un turpmāk viņa būs ik darba diena, laikā no 9.31 minūtes līdz 11. Un tur tad mēs mēģināsim noskaidrot gan par dienas aktualitātēm, gan arī tādas būtiskākas lietas. Un mēs ceram, ka ar visām tām piecām kolēģiem, kas mēs esam un kas mēs līdz šim esam veidojuši raidījumu, tas ir Uta Rikša, Aija Oša, Ligita Meķe, Alda Brieda un es. Mums būs arī klāt tāds vīrieškungs, kas mums skaitīsies vadītājs, kas ik pēc nedēļ tāda ir ļoti daudz. Viņš ik pa nedēļ mainīsies. Mums, piemēram, šodien būs... Nav fabieži? Nē, es domāju, ka nē, tāpēc, ka ir jau interesanti atnākt un tā uz brīdi pabūt svešā vietā, bet pēc tam atgriezties savā ierastajā. Jūs tāds pēc kādiem kritērijiem jūs izvēlēsieties to? Nu, tam noteikti ir jābūt kultūras cilvēkam, kurš vismaz seko tam, kas notiek. Ja jābūt kultūras cilvēkam, tam man nav daudz izreču, man tā šķiet. Nu, to man ir grūti teikt, varbūt šī brīdī. Nu, mums, piemēram, šonadēļ būs Edmunds Freibergs. Un viņš tiks iesaistīts visā tajā, ka viņam būs jālas fragmentiņi arī, kas, piemēram, būs, un viņam būs arī jāiztaujā tie cilvēki, tā kā viņam būs savas jaunas emocijas, un es domāju, ka viņš spēja arī izanalizēt procesu, un tā arī mums pārējie vadītāji. Kāpēc Rondo? Rondo, mums vispār bija ļoti, jā, mēs strīdi, arī aplis, jā. Nē, mums bija viens no mūsu tādiem reklāmas džingliem par to, ka kultūra bija, ir un būs. Nu, tas varbūt tā ļoti skaļa skaņa. Džingliem varbūt tā skānis. Nē, nu tas tā ierastāk, jā, ir savādāk. Nu, bet mēs... Principā gribam visu laiku atkārtot par to, ka šī kultūra ir nepieciešama. Principā cilvēki to zina, bet viņi varbūt ir jābūt nu, tādā mūsu rīta raidījumā, kur mēs centīsimies ar savām pozitīvajām emocijām, parādīt to, kādi mēs esam, kas mūs interesē, nu, arī varbūt norādīt uz to, kas mums ir būtiskākais, cerot to, ka arī klausītājiem tas ir. Nu, ik darba dienu pusotrā stundā mums būs... Arī aktuālā intervija, mēs to esam nosaukuši par Rīta Rondo. Tad mums... Kā piedodat? Rīta Rondo jautā. Rīta Rondo jautā. Tad mums ir arī tā radioteātris, kurš ik dienu būs no 10.35. Līdz šim aizvadītajā gadā tas sāk savu skanējumu tūlīt pēc 10. Nu, pa vidu mūsu blokā ir ziņas, arī reklāma. Nu, tāds... Ar vārdu sakot, ja neskaita pieaicināt to kultūras vīrieti, tad ir daudz lietas jau pazīstamas. Ja? Es domāju, ka jā. Nu, tā ir radio vadības vēlme mainīt to, un arī mums ļoti gribējās būt aktuālākiem, tāpēc mēs tagad spēsim arī viens otram dot informāciju. Jo bieži vien ir tā, ka izstāde notiek pirmdienā, raidījums ir tikai reizi nedēļā, un tad jau tas tā kā ir novecojusi ziņa. Tagad mēs savstarpēji mainīsimies. Un... Nu, man liekas, Liega, ka aktualitācija jums gan ir allaži bijis, varbūt operatīvāk, kā laikmets kļūst arvien ātrāks, tagad jums arī nāksies arvien ātrāks. Nu, es varbūt teikšu tā, ka mūsu programma pirmkārt arī tiks atkārtota nakts programmas laikā. Nu, tad, kad cilvēks ir kā mierīgā grib, tā kā ja viņš neklausās radio no rīta, viņš varēs to izdarīt naktī. Un vēl arī no pussešiem līdz sešiem daļa no rīta rondo tiks atkārtota programmā klasika. Tā kā nav tā, ka mēs vienā brīdī tikai uziesim gaisā un pēc tam viss, bet nu, mums ir kā atkārtot to, tā kā es ceru, ka nu, tā informācija būs
nu, vairāk kārt dzirdam un ka viņi arī būs būtiski. Vai vēl viens jautājums, to būtu jāsaprot tādā veidā, ka liels kultūras apjoms darba dienās un brīvdienas ir atpūta no kultūras? Nē, tur vienkārši ir citāds izkārtojums. Šī gadījumā ir tā, ka mēs piecas kolēģis rūpēsimies vairāk par darba dienu, par darba dienām, bet sestdienās, svētdienās tur būs jau iestudējumi un tādi pamatīgāk raidījumi arī atkārtojumi. Arī vakarā 22.15 skanēs vairāk literāri darbi, atkārtojumi. Un principā ir tā, ka it kā ir tendence un vēlēšanās uzzināt par tādām lietām. Klausītāji daudz zvan un saka, kad jūs atkārtosit, kad jūs pastāstīsit. Nu, mēs arī ceram, ka mēs iziesim vairāk tieši šī kultūras bloka ietvaros ārpus Rīgas. Līdz šim mums iznāk tā, ka nu, mēs izbraucam, bet tas notiek tā kā vienreizējais pasākums. Mēs ļoti vēlētos pastāstīt par to, kas notiek visā Latvijā. Nu, ja mums to izdosies, kā saka, vēlmes un iespējas arī budžeta ziņā to sabalansēt, tad mēs tā darīsim. Bet vai rādio nav drusiņu vieglāk? Tomēr, teiksim, televīzijā ir kaut ko jāparāda arī, bet rādio, ja, teiksim, var pastāstīt ar citu muti. Ja protams. Nē, Ines Lūsiņa par mums rakstot bija uzrakstījis kultūra ausīm. Tad no sākuma man ir kā nošokējis šis teiciens, bet tā jau tas arī ir. Jo, piemēram, Aija Oša, kur stāsta par vizuālo mākslu, un kur šodien iztaujās Egilu Rozenbergu un Ojāru Spārīti, viņai jau ir viss sarežģītākais uzdevums. Nu, pa grāmatām jau es vēl varētu izstāstīt. Jā, mēs varam izrunāt par to, kas mums ir paticis, bet raksturo nu gleznu, kāda tā ir. Nu, varbūt nu, Rozenberga cīpari ir raksturojami. Nu, viņš tā... kāds asprātīgs un spārīts. Nē, nu tā, nu katram ir savs uzdevums. Tāpat tās nu, nedēļas nogali, ceturtdienas, piekdienas, tas būs teātris, kino vairāk, jo it kā nedēļas nogali arī vairāk tiek piedāvāt tieši noskatīties, kad teātri izrāda aiziet uz kino, nedēļas sākums. Liek, jāsaka, lai labi sekmējas, tātad ieceras ir liels un varens un pirmās nedēļas, vīrietis tātad būs Edmunds Freibergs, beigās viņš jau no seniem gadiem, cik nu var tā teikt, par Edmundu ir radio cilvēks, tā kā. Bet viņi arī interesē un vispār ir interesanti daudz cilvēku, kas baidās no tā, ka viņiem būs jāiet tieši šajā ēterā, ja? Jo, protams, mēs šī raidījumā diezgan daudz būsim dzīvajā un varbūt arī tas mūsu pašas kolēģi drusku mulsina, jo mēs kā bijām tāds konservatīvāks un mēs biežāk tomēr ierakstījām. Viss jaunais ir labi aizmirsts vecais, ja? Tā, tieši tā. Tā jau visam allaž bija. Tā kā lai jums liek labi sekmējis. Paldies. Un acīm redzot atliks klausīties, cik jūs jāieslēdz? 9:31, un es domāju, ka 2. janvārs, jā, tieši pēc stundas, un es domāju, ka 2. janvārs ir ļoti zīmīgs, un noteikti arī mēs ceram, ka mums labvēlīgs, jo, piemēram, manam tētim šodien ir dzimšanas diena, tad jau tas nozīmē, ka tam visam tā arī būs. Ja šodien vajag pamatīgi turēties, jā. No rīta līdz vakaram. Jā, tieši tā. Labi liek, lai labi sekmējis, pirms mēs atvadāmies vēl drusciņu par laiku, beigās jāpasaka, ka 2. janvārs ir laiks arī. Un tā mākoņains vietām arī drusku snikšot, uz ceļiem esot gaidāms apvedojums, kā jau Agita teica mazliet iepriekš. Dienvidu austrumu vējš 4 līdz 9 metri sekundē un gaisa temperatūra visā Latvijā esot no 0 līdz mīnus 5 grādiem, bet atsevišķi skatoties tādās pilsētās kā Ventspils un Liepāja ap 0, Rēzekne un Daugavpilī mīnus 3, mīnus 5, bet Rīgā mīnus 2, mīnus 3. Pats galvenais – tips vislabvēlīgākais gandrīz otrais. Un tā līdz rītam un lai jums šodien pirmajā 2001. Gada darba dienā labi sekmējas. Pirmām balta otra puse vēl mirds
pusenova sirds. Pusenova mums, tuc brīnumiem uvāra puse vairs nē, liniet ārdanom palūpēm. Iesmas tu, tam visam pa vidu tu. Tu, jā, tu pa vidu, lai būtu kā ir, kāds aizvērtām acīm var dzīvot un kāds vaļējām acīm mirt. Tāds izskatījās 2001. Gada pirmais televīzijas rīts, pirmajā darba dienā, pirmdienā, 2. Janvārī, tiešraidē no Zaķu salas. Gads. Tolaik netrūka ļaužu, kas ar pārliecību sacīja, ka tieši tad, sākoties jauno gadu tūkstotis, negan gadu agrāk, kad bija izskanējuši un izšauti milēniju salūti, kad bija mirdzējuši tosti. Man likās, ka katrs sākums sākas no nulles, bet tā vai citādi 2001. Gads. Tas ir brīnišķīgi. Paldies! Ziņas! Un tajās vēlreiz par to, kā tad sāksies šī nedēļa. Šodien Rīgā ierodas NATO kandidātu valstu bruņoto spēku komandieri, kuriem paredzēta arī pieņemšana, ko rīko ministra prezidents Andris Bērziņš. Savukārt rīt un parīt notiks komandieru tikšanās. Bruņoto spēku komandieri runās par Baltijas valstu kopīgajiem militārajiem projektiem, par drošības aspektiem centrālajā un austrum Eiropā, kā arī par NATO paplašināšanos un rīcības plānu dalībai NATO izpildi. Šodien Rīgā iekšlietu ministrs Mareks Segliņš tiksies ar Lietuvas iekšlietu ministru Vitautu Markeviču un Igaunijas iekšlietu ministru Tarmo Lodusu. Tikšanās laikā tiks parakstīts Latvijas un Igaunijas valdības līgums par savstarpējo palīdzību dabas katastrofu un citos plaša mēroga nelaimes gadījumos. Tikšanās laikā tiks pārunāts sadarbības iespējas policijas sakaru virsnieku tīkla paplašināšanā un savstarpējā izmantošanā. Šodien oficiāli tiks atklāts pasaules Latvijas ebreju kongress, kurā pulcējušies ebreji no visas pasaules, kuri dzimuši, dzīvojuši vai kuru radinieki ir saistīti ar Rīgu un Latviju. Kongress ieradušies galvenokārt tie ebreji un viņu atvases, kuri otrā pasaules kara laikā bija ieslodzīti Rīgas geto, bet pēc kara izklīduši pa visām pasaules valstīm. Šajā pasākumā piedalīsies arī Latvijas valsts prezidenta Vairvīča Freiberga un ministru prezidents Andris Bērziņš. Bet koalīcijas padomes sēdē šodien tiks izvērtēta apvienības Tēvzemei un brīvībai LNNK rīcība, koalīcijas līguma pārkāpums Saeimā atbalstot opozīcijas iesniegtu likumprojektu. Kā ziņots, Tēvzemiešu deputāti pēdējā parlamenta sēdē atbalstīja Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas iesniegtos grozījumus pensiju likumā. Koalīcijas partneri, Tautas partija un Savienība Latvijas ceļš, nekavējoties norādīja, ka Tēvzemē brīvībai LNNK rīcība ir koalīcijas līguma pārkāpums. Tēvzemieši uzsver, ka ierobežojumi strādājošajiem pensionāriem ir jāatceļ pēc iespējas ātrāk. Turpinājumā informācija no ārvalstīm. Palestīniešu islamistu kustība Hamas bruņotais spārns svētdien uzņēmās atbildību par pašnāvnieku terorista piektdienas sarīkoto sprādzienu Tel Avivā, kurā gāja bojā spridzinātājs un 19 izraelieši, kā arī tika ievainoti ap 120 cilvēku. Izraels valdība ir pavēlējusi saviem drošības spēktiem sākt uzbrukumu palestīniešu ekstrēmistu grupējumiem Hamas un Islāma džihads pēc sprādziena Jeruzalemē, kas ir asiņainākais terora akcija Izraēlā kopš 1997. Gada, vakar ziņoja sabiedriskais radio. Par to tika ziņots pēc Izraēlas drošības kabineta sanāksmes un visas valdības sēdes. Bet nepālieši vakar pieminēja piektdienas mīklainajā traģēdijā bojā gājušo
karali, karalienu un vēl sešus karaļnama locekļus. Gandrīz tāpat kā savulaik pēc princeses Diānas nāves Lielbritānijā, arī ap Nepāls karaļu pili pulcējās cilvēku pūļi, lai parādītu pēdējo godu tautā iecienītajiem valdniekiem. Tūkstošiem vīrieši par sēru zīmi nodzinuši matus, lai gan šādu rīkojumu valdību devu vienīgi valsts ierēģiem, daudzi nepālieši viņiem pievienojušies pēc savas gribas, sekojot hinduistu paražai, ka dēli noskuj matus, kad zaudējuši tēvu. Sēru laiks valstī ilgs 13 dienas. Skaidrības par to, kas pilī īsti noticis, jo projām nav jauno oficiālo versiju par pēkšņu automātisku ieroču sprādzienu, ko vakar rītā paziņoja Nepāls jaunais princis, vairākums nepāliešu vērtē visai skeptiski. Un šorīt jau ir kļuvis zināms, ka jaunais Nepālis karalis, bijušais kroņprincis Dipendra, ir miris šorīt no rīta 29 gadu vecumā. Viņš tika pasludināts par karalu pēc sava tēva nāves. Pēc rietumu masu mediju ziņām traģēdijas vainieks ir bijis tieši viņš, kurš piektdienas vakarā nošāva savus tuviniekus pēc domstarpībām viņa līgavas izvēlē un pēc tam mēģinājis nošauties arī pats. Laiks Latvijā joprojām saglabājas mākoņains brīžiem skaidrosies izlaicīgs lietus un vietām iespējams arī pērkona negaiss. Dienvidrietumu rietumu puses vējš ar ātrumu 5-10 metru sekundē. Gaisa temperatūra Latvijā robežās no 10 līdz 18 grādiem. Ventspilī Liepājā 10-12, Rēzeknē Daugavpilī 16-18, bet Rīgā 14-16 grādus silts, laika tips otrais labvēlīgs. Ir nesis arī slavenu cilvēku, tā sakot, aiziešanu no šīs saules. Un te nu piemināms slavenais Irānas Ajatola Homeini, kurš 86 gadu vecumā pirms 12 gadiem atstāja šo pasauli un droši vien ir kaut kur to Muhamedam šobrīd. Runājot par 4. jūniju, pirms daudziem, arī pirms 1000 gadiem, jāteic, ka pirmo reizi dienas gaismu esot ieraudzījis slavenais Rokfors Sieres. Un tas radies kādā, nu, kā franči saka, kāva, pagraps vai kāds cits, vai āla, varbūt kaut kā tā varētu tulkot Francijā. Vēl varētu piesaukt to, ka 1956. Gadā notika slavenā Hruščova runa, kurā viņš atmaskoja 20. Partijas kongresā Staļinu. Un radusies 1965. Gadā slavenā Rolling Stone dziesma Satisfaction, tātad no, apmierinājums, varbūt tā varētu sacīt. Un vēl 1946. Gadā par Argentīnas prezidentu kļūst Juans Domingo Perons. Īstenībā varbūt tas pasauli pat šobrīd tik ļoti neinteresanti, ja nebūtu viens bet, ja nebūtu slavenās Andrew Lloyd Webber rokoperas Evita, ko dzied daudz slavens dziedātājs, tā skaitā, protams, arī Madonna. Bet ielūkojoties vēsturē, vēl jākonstatē, ka tieši pirms 100 gadiem Rīga arī svinēja apaļu 700. Gadskārtu, un tolaik avīzes Baltijas vēstneses rakstīja par esplanādē esošo lielo jubilejas izstādi, kuras, teiksim, kopējo panorāmu jūs šobrīd varat aplūkot arī savā ekrānā, tādus vārdus, ka spējā lietusgāzē, gan arī kā vakar, aizvaka, tas ir pirms 100 gadiem, ir padarījusi šī gāze liels zaudējums. Izstādē rūpniecības ražojumu ēkā ūdens gāzās iekšā gan pa jumtu, gan caur sienām, gan caur logu caurumiem. Dažas vitrīnas caur ūdeni tiek sabojātas un vairāk celiņi izstādē arī stāvējuši zem ūdeņa. Uz visām šīm lietām tika izsaukt ugunsdzēsēji, lai to ūdeni izpumpētu. Labi, ka Rīgas komunālie dienesti darbojās kārtīgi. Bet par to, kas gaidāms nākošajā gadsimtā, jaunā gadsimta ceļzīmu seriāls. Šoreiz stāstīsim par Linux sistēmu un par to, kāpēc tā nepatīk firmai Microsoft. Bībelē ir stāsts par Dāvidu un Goliātu, un mūsu tehnoloģiskajā laikmatā tādu pašu stāstu varētu stāstīt par Linus Torvaldu un Bill Gates.
Torvalds attīstīja Linux sistēmu. Tā ir sistēma, kur ir brīvi pieejama internetā, un to pastāvīgi uzlabo dažādi brīvprātīgie speciālisti visā pasaulē. Viņi par šo darbu nesaņem nekā pēks naudas. Tas viss sauc Open Source programmatūru, un Windows programmas radītāja Microsoft tas nemaz nepatīk. Pasaules lielie uzņēmumi ir sākuši ievērot firmu Linux, kuras simbols ir pingvīns. IBM rāda Linux simbolu savās reklāmās un pat iekūlās nepatikšanās, sponsorojot pingvīnu uzkrāsošanu uz trotuāriem vairākās pilsētās. IBM piedāvā Linux programmu savos System 390 datoros, tomēr Linux kustība nav ietekmējis Microsoft. Microsoft viceprezidents Craigs Mundijs to pateica ļoti skaidri, kad nesen uzstājās Ņujorkas universitātē. Runājot ar biznesa studentiem, viņš teica, ka programmatūra, kur nepasarga autortiesības un kur rada kolektīvā veidā un par vēl, ir kaitīga uzņēmēja darbībai. Tie ir cilvēki, kuri mēģina izveidot savu veidu apkārtas, kurā iekrīt arvien vairāk un vairāk cilvēku ar savu intelektuālo īpašumu. Tas principā nozīmē, ka par šī darba rezultātu neviens uzņēmums nevarēs prasīt naudu. Tiklīdz tā kļūst par preci, arī visi pārējie būs tiesīgi to veidot par preci. Tas principā grauj intelektuālā īpašuma ilgtermiņa darbību. Patiesībā mēs nevienam neesam atdevuši savus intelektuālā īpašuma tiesības. Tomēr, ja es būtu Microsoft, es droši vien teiktu to pašu, jo nekas cits viņus tā neapdraud kā Linux. Tā saka Jeremijs Ellisons, firmas VA Linux programma attīstītājs. Firma atrodas Silicon ielies centrā un ir tikai viena no daudzajām firmām, kuras pamatā ir Linux. Viņš uzskata, ka šo procesu var arī pelnīt naudu. IBM nav labdarības organizācija, IBM neizdod naudu un nepielikt tik liels pūliņš šajā jomā, ja IBM neuzskatītu, kā to var nopelnīt naudu. Šajā telpā ir ārkārtīgi daudz komerciāla rakstura procesu. Tas nozīmē, ka Microsoft vienkārši melo, ja viņi saka, ka mēs nevaram nopelnīt naudu. Microsoft brīdina pagaidiem. Pašreizējās dotcom industrijas milzīgās problēmas radās tieši tāpēc, ka internetu portālos cilvēki varēja iegūt intelektuālo īpašumu par brīvu, ar domu, ka vēlāk viņi kļūst par maksājošiem klientiem. Tas nenotika internetā, un tā tas nenotiks arī ar Linux. Vismaz tā domā firma Microsoft. Un tā tagad no Silikona ielējas tālajā Kalifornijā atkal pārcelsimies tepat Latvijā. Vai varbūt vēl kaut kur augstāk beigās laiks horoskopiem un laiks un vārds Aijai. Auns. Atradīsiet jaunu un perspektīvu sadarbības partneri. Iespējams, ka šodien saņemsiet ļoti svarīgu ziņu. Vērsis. Turpiniet iesākto darbu. Variet ņemt kredītu, vakarā gaidām kādu romantisku tikšanās. Dvīņi. Rīkosieties apņēmīgi, kad citi šaubīsies, spēcīgi izpaudīsies jūsu pārliecināšanas spējas. Vēzis. Šodien gūsiet daudz jaunas informācijas, ieteicams tikties ar juristiem, kā arī pašam iedziļināties juridiskos jautājumos. Lauva. Sastapsiet īstos cilvēkus īstajā laikā. Vakarā nav ieteicams doties ārpus mājas ne jums, ne arī kādam citam no jūsu ģimenes. Jaunava. Šodien jums nāksies izmantot savu daļrunību, lai gūtu priekšniecības labvēlību. Vakarā nav vēlams doties ārpus mājas. Svari. Pārdomāta rīcība izpelnīsies atzinību. Esiet iecietīgs pret citu uzskatiem. Saglabājiet mieru. Skorpions. Gūsiet kolēģu abrīnu un cieņu. Necentieties mainīt citu domas. Ieteicam atpūt svaigā gaisā. Strēlnieks. Citi būs pieraduši pie jūsu lielajām darbaspējām un vēlēsies, lai pieņemat lēmumus viņu vietā. Lielāku uzmanību veltiet ģimenei. Mežādis. Uzticieties kolēģiem, rūpīgi apdomājiet savas nākotnes iespējas, krājiet spēkus jauniem darbiem. Ūdensvīrs. Naudas lietās šodien nav ieteicams riskēt. Būs patīkamas un noderīgas iepazīšanās. Uzklausiet bērnu viedokli. Dažas zivis šodien pirks vai pārdos nekustamo īpašumu. Emocijām bagāta diena, jo garstāvoklis būs stipri mainīgs. Es mēģināju saprast, kurai no zodiaka zīmēm vai tās pārstāvjiem būtu ieteicams nodarboties ar kultūras aktivitātēm šajā pirmdienā. Ir svaigs gaiss, ģimenes loks, darbs, naudas krāšana ar kultūru tašu vakāk. Pieņemsim, ka varbūt kāds riskēs, ielūkojoties kultūras afišā. Teātra izrāde, koncerts, mākslas izstāde. Ko izvēlēties? Tik tiešām nav grūti ņemt vienu, grūti atteikties no citiem, bet viss paspēt nav iespējams. Tātad nav vienkāršākais jautājums, ko. Tomēr ceram, ka mūsu piedāvātā kultūras notikuma afiša jums palīdzēs izvēlēties, kur pavadīt šo vakaru.
un vispirms par iespējām, ko šovakar piedāvā teātru repertuāri. Dailes teātrī pavisam jauna izrāde – Aleksandrs Ostrovskis, Vēlā mīle, Mihaila Gruzdova režijā un lomās ir Mirdza Martinsone, Vija Vārpiņa, Rēzija Kalniņa, Olga Dreģe, Juris Žagars, Ģirds Ķesteris, Arturs Skrastiņš un Ivars Auziņš. Šī izrāde skatāma uz teātra lielās skatuves, bet mazajā zālē šovakar Valda Rūmnieka un Andreja Miglas dramatizējums bērniem Runces Zābakos, režisors Aivars Siliņš. Jaunajā Rīgas teātrī šovakar tiek piedāvāta Jana Ķates Lugas brīvais kritiens iestudējums, režisors Alvis Hermanis, bet lomās Agnese Zeltiņa, Kaspars Znotiņš, Alvis Hermanis, Aleksandrs Adzevičs. Tagad ielūkosimies Rīgas muzejos un galerijās. Galerijā XO apskatām mākslinieku grupas izstādi Litografi. Savukārt Rīgas galerija jūs aicina aplūkot izstādi Brēmenes māksla Rīgā. Ārzemju mākslinieku darbi skatāmi arī Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā, jo tur izstāde Waves – Norvēģi mēbeļu dizains 2000. Vienā no skaistākajiem vecrīgas namiem Reitenamā apskatāma Jura Ģērmaņa 60 gadu jubilējas retrospektīvā izstāde. Bet Valsts mākslas muzeja Baltijā zālē jūs priecēs Herberta Siliņa piemiņas izstāde un turpat muzeja otrā stāvu vestibilā apskatāms arī Solveigas Vasiljevas projekts Muzejs muzejā. Savukārt Latvijas vēstures muzejā ir iekārtota ekspozīcija Lībiešu senatnē, kas veltīta Rīgas 800 gadu jubilējai. Protams, arī citās izstāžu zālēs galerijās ir daudz interesanta ekspozīcija, un par tām runāsim jau citrīt. Un tā šī rīta kultūras intervija. Kā redzat, esam diezgan bagātīgā pulciņā. Un atļaujot iepazīstināt ar šī rīta viesiem. Tātad Alfrēds Straumanis, profesors, doktors, teātrazinātnieks. Jums ir daudz grādu un bagāta dzīve, varētu tā teikt. Bet pie tās mēs atgriezīsimies. Un Ingrīda Cāzara, es teiktu, varbūt īsi jūsu audzēkni. Ja? Ir pareiži. Gan skolotājs, gan skolniec. Pareiži. Bet tikai bijušais es esmu. Profesors un doktors jau paliek vienmēr. Diez vai var būt bijušais. Ieliek emeritus un tad skaitās norakstīts. Tā kā viss Latvijas pilsētas, ka izbrauciet ārā pārsīpots. Nu, es tam negribētu piekrist doktor kungs un profesor kungs, bet lai būtu. Katrā gadījumā vakardiena un aizvakardiena daļēji dažiem saistījās ar teātra aktivitātēm, arī atceroties mūsu teātra, Latviešu teātra tēvu Adolfu Alunānu. Un jāteic, ka Adolfs Alunāns, tāpat kā šī rīta viesas, abi ir jelgavnieki un ir pietiekuši ciešā, teiksim, saistībā, lai gan pasaules vēja jūs ir iepazīstinājuši, man liekas, ar visu plašo pasauli un arī šobrīd jūs esat pietiekoši it kā fiziski tālu no Latvijas visbiežāk un tepat laikā ļoti dziļi iekšā Latvijā un Latvijas kultūrā. Jā, Alunāns bija tās pašas pilsētas cilvēks, ka es ar viņu iepazinos dīvainā situācijā. Latviešu valodu Jelgavas otrajā vidusskolā mācīja Alunāna mazmeita, Anna Bergmana, kas ir mirusi kādu četrkārt atpakaļ šeit Rīgā. Un es biju uzrakstījis vienu tādu nesevišķu labu domrakstu ar virsrakstu Sports kā tāds, kurā es apskatīju gan Annu Bergmani, gan mūsu vingrošanas skolotāja apšas dēlu Andreju. Un tādu pikantu situāciju aprakstīju starp skolotāju un skolnieku. Un man par to viņi ielika divnieku, protams, bet ar to noteikumu, ka es varotu jūs 4 plus dabūt, ja es pārakstot virsrakstu un ar pārakstot to, nu, pašu domrakstu. Tas ātri pārakstīju, man Jānes bija vakarā pie viņas mājās, viņi dzīvoja filozofielā 3, es atceros vēl kā šodien, kur šodien ir Alunāna mūzēs, starp citu pašu vēl šodien. Un viņi to domrakstu paņēma un uzsūtīja augšā Alunāna guļamistabā, kur viņš miris, lai es apstoties, kā liela cilvēka kādreiz ir miruši, vai jebkur miruši. Otrreiz es ar Alunānu satikos, tad jau es biju laikam gandrīz vidusskolas beigās, tāpat Anna Bergmana bija iestudējusi brigadera spēka dēlu un man iedeva galveno lomu. Un es to lomu mocījos drusku, jo tajos par tēlošanu, par režisūru nekā nezināju, un tie atzināt, nekas arī maz nedomāju, ka būšu kādreiz. Un ejot mājās pa Katoļu ielu no skolas, tad Lietuvas iela sākās pa labi bija Jāņa kapi, un kā jūs ziniet, Alunāns bija apglabāts.
Un vien nakti man uzreiz no liepiņas raukšā viens sāk runāt ar manīm. Ko tu dēlsi to teātru, nodomājies ņemties, es kā man izgāju, ka es latviešiem centos uztaisīt labu teātru un man padzina no latviešu biedrības tā tālāk. Es saku, kas tu tāds, kas runā? Vai tad tu nezini latviešu teātru, tā ir latviešu teātru tēvu? O, es teicu, Alunās, un kā tad? Ja. Un par to es runāju Amerikā, ka mums Amerikā latvieši no sākuma bija ļoti daudz teātru. Pus amatieriski, pus profesionāli pat vai ne. Un man aizsauca vienreiz uz Minneapoli, jūsu pilsētu, tanīs teātras svētkos žūrijas komitejā. Un es šo stāstiņu, kā saka, pusmēlus uz patiesību, tad izstāstīju viņiem visiem patiklē. Es domāju, ka jūs audiencija patiks. Nu, ņemot vērā par to, jūs jau sākāt runāt par teātru un latviešu un baltiešu teātru lietām tālajā Amerikā, tātad es saprotu, jūs Dienvidu Ilinojā. Es biju Dienvidu Ilinojas universitāte par profesoru. Te ir tikai dažas no tām grāmatām, kas jūs darbības rezultātā iznākušas. Es domāju, ka skatītāji labi redz Uguns un nakts, Zelta zirgs, virkni, teiksim, dažādi apcerējumi. Un ne tikai latviešu, arī lietuviešu un igauņu lūgtulkojumu. Mēs latviešu, igauņu, lietuvju profesori un zinātnieki domājam, ka vienībā ir spēks. Nu, varbūt kāds vēl tagad tā domā, bet diemžēl nav aizgājis tik tālu, tā kā mēs to bijām aizduši. Mums bija Baltiešu asociācija, ne asociācija, Baltiešu studiju veicināšanai. Vai ne? Un tās ietvaros, protams, mēs darījām savā laukā visu, ko varējām. Es nolēmu, ka jāuztaisa Baltiešu drāmas projekts, jāsaicina, tur bija tāds Balgamē no Igaunijas, tad tāds, nu es visu vārdus iecerēšu, tie man jāstās tur iekšā. Bet es kāds astoņus, kāds dombiedrs sadabūju, un mēs sākām tulkot, un es sāku rediģēt tās grāmatas, šeit ir četras tulkotas grāmatas ar 28 Baltiešu lugām. Te ir Gunāra Priedes, Zilā pat iekšā. Gunārs bija ļoti dusmīgs par to, ka sarkanos vākos tā grāmatiņa tika atvest slepeni. Toreiz to nedrīkst tevest iekšā. Ne? Un katrās... Sarkanos vākos nedrīkst? Nu, bet nu, tas bija tā kā... Es nezinu kā, bet nu, neļāva. Un viņš bija dusmīgs, nu, lai viņam mirs. Un, jo tā bija vienīgā viņa luga, ko mēs atzinām par labu. Varbūt, ka dusmām bija... Jaunākā brāja vasara, to es kādreiz vienā angļu amerikāņu žurnālā noliku ļoti zem, ka tikai ilustrācijas dēļ Jāņa dziesmas, tautas dziesmas dzied, un tā tālāk. Bet, nu, tur Viktors Sausmans ar manīm noteikti strīdēsies par to. Straumiņa kungs, cik no jūsu audzēkņiem, es pieņemu, to ir daudz šobrīd strādā Latvijā. Viena noteikti ir šeit pa blakus. Jā, viena ir, jā. Viņas dabūja maģistru, skaisto, ne, skaisto mākslu maģistru, Master of Fine Arts un dramaturģijā. Viņa ir vienīgā latviete starp visām jūsu latviešu filoloģiem, kas kaut ko pa dramaturģiju zina. Tas ir mans uzskats. Tas ir uzskats. Pārstīlēts, man liekas. Nu, bet tas ir mans uzskats. Jo viņi ir izmācījušies visas iespējamās dramaturģijas dāmu veidus, vai ne? Šeit viss ir, kā saka, mišmeš, kā krievs teikt, jeb kā anglis teikt. Pareizi. Nu, tad jums kā vienīgai speciālistai, teiksim, kā tas ir no jūsu viedokļa raugoties? Šī situācija, jā, jo es saprotu, ka Latvijā nemaz jūs nenodarbojaties ar skaistajām mākslām. Nu, es kļuvu par žurnālistu pēc tam, pēc beidzu teātra skolu, strādāju Radio Brīvā Eiropa un citur, izmācījos par tehnisku rakstnieci. Bet man jāsaka, man bija ļoti liels prieks vakar pēc apmēram 15 gadiem pirmo reizi atkal satiku profesoru un ļoti nopriecājos. Viņam drīz paliks 80 gadi. Un viņš... Drīz paliks astoņi. Pat vecs kā Kroders, pat vecāks. Un Kroders ir taisās uz jubilēju tagad. Un viņš ir tik aktīvs, tik dzīvespriecīgs un tiešām atskatās uz ļoti lielu karjeru. Jo viņš ir ne tikai teātra zinātnieks, viņš ir bijis režisors, aktieris, dziedātājs, daudz grāmatu, autors un redaktors. Jūs nāk, jūs patīk. Tā kā es trīkstu drusku savu profesoru paslavu. Es ar jūsu slavenību Elze Radziņu par tango godalgu dabuju. Vidusskolas laikā amatnieku biedrībā Jelgavā dancojam tango. Viņi diezgan labi dejoja. Ne, nebija tā labākā, bet diezgan labi dejoja. Un man bija skolnieku uniforma, protams. Mēs tam ballītiem nedrīkstējām iet. Un kaut kā gadījās noraut pirmo vietu. Ne? Abiem diviem. Nu, viņi jau bija pabeiguši ģimnāziju. Viņi strādāja Jelgavas bibliotekā. Bet tā bildīte no tās uzvaras parādījās Zemgales balsī.
Nu, protams, man tā semestrī bija 5 mīnus uzvešanās par to. Bet man jāsaka, ir skatītājiem vēl viena lieta, beigās laiks mūs spiež, bet jāpasaka vēl kāda lieta. Teiksim tā, Straumaņa kungs ir viens, varbūt viens no tiem retajiem, vai vienīgais, ko man iznāca svaigā tikties, kurš ir dienējis divos leģionos. Un tas otrais ir, par to pirmo mēs dažkārt un diezgan bieži runājam, strīdās un sabiedrībā un tam līdzīgi, bet tas otrais, es saprotu, jūs esat uzrakstījis grāmatu arī, runa ir par Franču leģionu. Franču ārzemnieku leģionu. Jā, man ir grāmata un manuskripts Baltās cepures algāģi, kas man ir Rīgā. Cik gads jūs bijāt leģionā, Franču leģionā? 5 gadus. Jo no tā reti, kurš iznāk? Dzīves, jā, tas taisnība. Bet man Amerikā, es biju drusku samelojies, ka es pieteicos izceļošanai uz Ameriku, ka es teicu, ka es armijā neesmu bijis, ne? Bet es biju Latvijas leitnantiņš, Latvijas leģiona leitnants, un man bija paaugstinājuši, man nezinot par virsleitnantu. Un to es nebiju pateicis tiem izmeklētājiem, un viņi man atņēma vizu un ieteica, lai es ejot kādā sabiedrotu armijā dienēt. Un kad ārzemnieku leģionā trijos gados varot savu vainu, saka, nu, atmaksāt, jo kā tā es gāju un pārdēju visus savus uzvalkus, un tā es jau Vācijā biju iedzīvojies diezgan labi. Kā saka, lupatās pilnīgi gāju parakstīt līgumu, bet līgums bija 5 gadi. 5 gadi? Jā. 5 gadi Alžīrī? Nē, nu, 2 gadi noteikti bija jābrauc uz Vietnamu. Uz Indiķīnu? Alžīrī man viegli gāja. Es sporta nodarbu, sporta rotā biju, vai ne? Spēlēju basketbolu un volejbolu. Un mūzikas rotā es ziedāju. Ko? Un Marokā kopā ar prezidentu arī? Vai? Jā, mūsu Vairavīķi Freiberga, toreiz viņa tik Vairavīķi bija vēl, viņam Marokā dzīvoja, un es ar Marokā esmu bijis, vai ne? Un tajā lietām visām tām jūs pieskarties arī savā grāmatā, savā manuskriptā? Nu, tanī Baltās cepures algāžos, jā, pa Vairu es nerunāju. Pa prezidentiem nerunā tādās grāmatās. Tā ir dēku grāmata. Prezidents ir noteikti lietu. Citiem vārdiem sakot, tas, kurš vēl šo grāmatu izdot, var pieteikties jums droši vien Latvijā. Jā, pie jums es iedošu man savu adresi. Labi, labi. Mīši, paldies Alfredam Straumaņkungam, mīši, paldies Ingrīdai Cāzarei par to šī rīta saruna. Es domāju, ka tā bija gan interesanta, un arī muzikālais noslēgums šim rītam ir zināmā mērā ar pazīstamu seju redzams. Vēl tikai atvadoties šorīt, man jāsaka, ka laika prognoze būs mainīga, nepārāk silta, bet varbūt, ka rīts nesīs ko labāku. Tā, draudzīgi, ar Los Amigos un dažām pazīstamām sejām, mēs šorīt sākam ar labrītu. Šis, kā izrādījās, bija mans pēdējais televīzijas rīts, jo pa to starpu 2001. Gada sākumā bija iekļūst Latvijas mazās politikas virpulī. Bija pašvaldība vēlēšanas. Un piekrizdams tajās piedalīties, es kaut kā nebija painteresējies par atšķirībām politiskajā mašīnā starp maniem jaunības gadiem, kad tādas priekšniekus lielas vai mazas, televīzijā rādio varēja redzēt reti, tie nāca nelabprāt, mēģinādami nebāzties ārā. Bet bija atnākoši jauni laiki. Un es tā nebiju īsti ieklausījies tā saucamajā Amerikas ētera modelī, ko tagad arī Latvijā sauc par ētera personībām, ar vai bez pēdiņām. Izrādās, ka tie ir politiski ļoti bīstami konkurenti. Un to es dabūju izjust uz savu sāpēc. Protams, nokļūšana politiskā apritē atšķirībā no pozīcijas dod iespējas. Tādas vai citādas, bet atkarībā, teiksim, no paša neatkarības līmeņa, sirdsapziņas un spējas
pārvarēt bailes. Ko tas nozīmē? Būt apzinošam to, ko nozīmē riski. Atrast potenciālas iespējas tiem tikt pāri un nebaidīties to darīt. Ne jau, teiksim, tā kā tajās gumijās lekt no gaujas tiltu un nezināt, kur tu beigās nonāksi. Nē, bailes ir drošsirdība, ir pārvarēt bailes apzinot. Un tas izsauc attiecīgu reakciju. Jāteic gan, ka pats politikas process mani tā īsti nekad nav interesējis dalību tajā savas banalitātes dēļ. Protams, ka jebkura skola tā nodara, bet tā liek arī maksāt lielu skolas naudu. Tajā ir daudz netīrības un arī pietiek netaisnību. Un šajā sakarā maza piebilde. Drīz pēc tam, kad Zaķu salā vairs nebiju gaidīts, kad mani televīzijas rīti bija beigušies, uz ielas Doma laukumā Vecrīgā man pienāca kāds vīrs un stadījies priekšā kā statistikis, latviešu valodā ar krievisku piesitienu. Esot gribējis ar mani iepazīties, jo mani vēlēšanu rezultāti no statistiķa viedokļa esot vienreizēji un pielīdzināmi fantastiskam stāstam. Varbūt salīdzināt tā, ka ja tie daži simti metru, piemēram, no Doma laukuma līdz Nacionālajam teātrim, gājies 5 reizes precīzi vienā un tai pašā vietā, saņemot putniņa sveicienu, kādi nu mēdz tie būt. Un precīzi 5 reizes tajos dažos simtos metru. Lūk tādi no viņa, no statistiķa viedokļa esot mani vēlēšanu rezultātu ticamība. Es noklausījos un faktiski man gribējās teikt tā, ka faktiski jo tas uztrauc tikai košu uzvalku īpašniekus. Jo ja pirms tam tas pats īpašnieks, starp citu, būtu izkāpis no virtsas bedres, tad kopējā smakā putniņu jau nejūt. Lai cik kārtīgs precīzs trāpījums būtu. Bet es noklusēju, jo es par laimi nebiju izkāpis no virtsas bedres. Un mēs draudzīgi šķīrāmies, es teicu paldies, jo beigu beigās viņa teiktais palīdz pašapziņai. Putniņu vajag noķēt, citādi vilās augstu, citādi nevarēs aizīt priekšā tā mutīt augstu. Putniņu vajag noķēt, bet atgriežoties pie televīzijas lietām un pie pasaules lietām, es domāju, ka TV rīti bija vērtīgi. Es gan biju kā cilvēks druska no malas, atšķirībā no citiem televīzijas un radio pasākumiem, un tomēr tas bija eksperiments, tā bija jauna pieredze, tas bija 2001. Gada vasaras sākums jūnijas. Priekšā vēl pāris mēneši līdz Rīgas 800 gadus lielajām svinībām. Vienmēr Rīgā viens otram vēlētu, lai tev izdodas visi darbi
kur tiesās ar skaidru sirdi un gaišu priecīgu domu. Un šeit pat atrodas arī mans kursabiedrs Kārlis Vahšteins. Ir brīnišķīgi locīt balsts dziesmās, kājas un rokas dejās, bet man gribētos, lai tā būtu īsti, teiksim, pilsētas svēta. Tad viens mūrnieks sacensties, kurš liek ģieģeļus, trolejbusu vadītāji, beķēris, kursteņas lauķi, visbeidzot sētnieki, ja? Jo tas, kurš slotu nav vicinājis, nemaz nezin, cik tas ir grūti. Es to pilnīgi nopietni saku, atceros, ir nācies darīt, tāpat kā pļaut, visas lietas ir jāmāk, un katram ir prieks par labi padarītu darbu, tāpēc tad tie būtu īsti Rīgas svēti. Man patīk māksla, bet lai būtu pilsētas organisms dzīvot, ir vajadzīgi viss. Guten Tag, liebe Riegerinnen und Rieger, ich komme aus Bremen und wünsche und gratuliere Ihnen zu Ihrem Jubiläum ganz herzlich. Wir Bremer lieben Riga. Vive Riga, vive la Lettonie. Tu pirma. Es tās ir visīkās. Tu pirma. Es jau gribētu Lietuvā pirmais. Man būs garāks bišķi. Tev garāks? Man po minūti garāks. Aha, nu labi. Riga ir visjaukākā, viskaistākā un viskarīgākā visa Eiropā. Ļoti cienītās dāmas un augsti godātie kungi, mīļie rīdzinieki. Jūsu uzmanībai viņas ekscelence Latvijas valsts prezidente Vaira Vīķe Freibergā ar kungu Imantu Freibergu. Mīļie rīdzinieki, mīļie latvieši, mēs vēlamies pacelt glāzes uz rīdzinieku veselību, uz Rīgas kā pilsētas, turpinātu izaugsmi, plaukšanu, labklājību. Mēs vēlamies pacelt glāzes uz mūsu kopējo nākotni. Greetings, Riga. A message of greetings from the President of the United States. Dear Madam President, on behalf of the American people, I extend congratulations to you and to the people of Latvia on the occasion of the 800th anniversary of the founding of your capital city, Riga. I take this opportunity to commend Latvia on its remarkable transformation since the reinstatement of its independence 10 years ago, and I look forward to continued close friendship and cooperation between our nations. Congratulations, President George W. Bush. Cheers. Labdien! Es esmu pavisam svaiga rīdziniece. Dzimusi Amerikā, dzīvojusi Vācijā. Es pirms nedaudz mēnešiem pārcēlos uz Rīgu dzīvot. Es esmu dzimis Vācijā, uzaugs Amerikā, bet visu savu mūžu savā sirdī dzīvojis Latvijā. Un man ir prieks, ka es esmu beidzot atgriezies mājās. Rīga ir mīļa, jo Rīgā dzīvo cilvēki, kas prot mīlēt. Minā torma amādan līvlisten, jāmādan letlisten, jūdi pīvdi, jā Paulīnan kļavinan. Kā Latvijas vēstnieks Francijā man bieži bija tas teiciens, ko es gribētu šodien arī teikt, long vie, prosperitē e bonheur. Pārtulkojot garu dzīvi, garu mūžu, laimi un labklājību. Rīga neprot, runu sausu. Rīga nezin, k
gaitu gausu. Lai Rīgas amatnieki dzird, ir Rīgai pateicīga sirds. Un Rīga grib, lai tautas draudzētos, lai ostās kuģi māju patgrieztos. Lai neieķīlā Daugavgrīvas bāku un Rīgas pūrelādai vēl stiprāku kaļvāku. Lai tavi bruģakmeņi vienmēr smaržo, lai uz taviem bruģakmeņiem nekad nelīst sāpju asaras un nekad nelīst asaras. Lai Rīgā atgriežas vecie labie Rīgas bruģelaiki par to. Augsta dziesma, skāni, skāni zilās zvaigžņu hausā, nemirstīgu dari mani rīdzinieku eposā. To tipu no mērnieku laikiem katrs zina. Visi. Eiropsa vienība, sirdsnīgi, apsveids, Rīgūs, dzimšanas dienā. Fantastiski, es jūtos tiešām aplaimots šodien un es jums visus mīlu. Vēl gadus 3x800, tai nenodekt un nenogrimt. Lai šampanietis dzirgs un plūst, un ūsas ilgi nenožūst. Jau pieņem Rīga šito rīmi par augstas atzīmes. Priekšā vēl pāris mēneši līdz Rīgas 800 gadus lielajām svinībām. Priekšā 3 mēneši līdz Manhattanas torņu krišanai. Un trompetis pūša lupten, ka kokiem spicin notrīt. Un lejā atskan pamātuļk un būtin spīns un cīt. Dreb lapses, slāken klāmin, sāk tirtien uz tirtien līt. Dreb kačājas. Kara fain eglīt, un brakšu gāžēt un krīzēt, un jāmērīt nu cit dien. But look out for the morning after, when Cinderella goes home, and somebody's liable to swipe her pumpkin. For this is a city that changes her hero. Priekšā 3 mēneši
un pusgads pa drusku vairāk līdz taustāmai eiro naudai. Donc sur les pièces on a gardé ce symbole. Quelle est l'assurance de l'euro contre la falsification? Nāms pret viltošanu salīdzinot ar citu valstu banknotēm un monētām. Tout d'abord, l'euro est un billet haut de gamme. Euro banknotes ir nodrošinātas ar aizsardzības zīmēm, kuras ik viens var atpazīt. Otrkārt, ir veiktas plašas kampaņas cilvēku informēšanai, bankomātu un kases aparātu labākai izveidošanai. Treškārt, tiek analizēti viltoto banknošu pamati iemesli. Un visbeidzot būs laba dažādu valstu sadarbība starp policiju un tiesām. Tika izveidots Europols, un katras valsts Interpolam būs jāpilda savas funkcijas. Kas ir eiro? Kad būs eiro? Un kā eiro ietekmēs mūsu dzīvi? Par to skatieties un klausieties sabiedrības pārstāvju, žurnālistu un ekspertu viedokļus raidījumā Eiro nāk otrdien 22. Lūdzu, Stēlis kungs. Mans jautājums ir Sordei kungam, un viņš ir mazliet ķecerīgs, un es ceru, ka nekad to atbildi mums nevajadzēs izmantot, bet es viņu tomēr paprasīšu. Un tas ir tā, kad nu mēs reiz būsim pievienojušies eiro sistēmai, jeb eiriņi, jeb kā nu mēs viņu paši sauksim savās mājās, latviešiem viņš patīk mīlināmās formās lietot un tā. Tas jautājums ir, ja Latvijai tiešām eiro izrādītos neizdevīgu valūtu, un viņai rastos grūtības saimnieciskas tikai tādēļ, kad viņa ir iestājusies, es ceru, ka tas nenotiks, bet teorētiski, ja tas tā gadītos, vai ir mehānisms, kā vien valsts var no eiro grupas izstāties? When you are ja jūs esat iestājušies, tad arī jūs esat iestājušies eirozonā. Tātad, ja es to pareizi saprotu, tad eiro kopība būs arī tāda, kas palīdzēs ekonomiski vienotrai kā valstī, un viss labāk jutīsies vienotā saimē, kur palīdzība nāks vienam no otra, ja gadījumā būs kāda no valstīm grūtībās. I would also Es gribētu aicināt Latvijas cilvēkus un institūcijas nekavēties domāt eiro kategorijās, jo tas beidzot ir ceļš cilvēkiem izjust sevi kā piederošas Eiropas Savienības. Tas viss vēl bija priekšā. Kaut kas zināms, kaut kas nezināms un kaut kas pat pilnīgi neiedomājams. Tā jau ir. Cilvēks ir tāds. Atmiņa ir īsa. Un nākotnes skats nereti vēl īsāks.